Domina Shopping. Lai sanāk pārspēt sevi. 6 sporta veikali, 61 apģērbu un apavu veikals, 17 kafēnīcas un restorāni, 27 veikali bērniem un 16 veikali skaistumam, 22 mājas preču veikali, kā arī 32 dažādi pakalpojumi un lielākais iekštelpu izklaides centrs. Domina. Džusk? Jūsk. Iepazīsti Jūsk no jauna. Kvalitāte par vienmēr zemu cenu. Jūsk. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc brančo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik tur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer, atgosti enerģiju. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta. Eksi 5. Jubilejas sezona ir klāt, un šogad Eksi sanāk Domina Shopping. 5. Sezona tā būs īpaša sezona. Protams, pirmajā epizodē basketbols un vēlreiz basketbols. Pasaules kausa izcīņa ir klāt. Pasaules kausa izcīņas izšķirošās spēles Latvijas izlasē arī dzen ir klāt. Ko mums nesīs Eksi 1. Epizode? Pačukstēšu jums pirmajā epizodē divi bijušie Eksi vai Ekšu Eksi. Dosimies iekšā un skatīsimies, ko mums nesīs 5. Eksi sezona un pirmā tās epizode. Viņam bija jāņem pauti rokās un jārunā ar Latvijas žurnālistiem, jāuztais preses konferences. Spēlēt mēs tāpat atradīsim veidu, kā uzvarēt, un tas ir raksturs, jā. Un labi spēlēt, un praktiski mums tur nevar apstādināt. Mēs nevaram iesākt 4-14, pieņemsim. Tev jau varbūt atklāt. Pirmais grieziens no Jāņa Blūma. Aiziet. Ja tu uzvari, atnes konvertā un iedod prēmijas katram spēlētājam. Ja ne Čēnoks nāk, mēs varam te... Nāc klāt. Nu, var tā. Tas jau ir duša speciāli uzstāt. Laivā. Esiet sveicināti Sports Arun Show veiks jubilejas 5. Sezonas pirmajā epizodē. Un nu, pirmajā epizodē, jubilejas epizodē, protams, ka ir atbilstoši viesi, īpaši viesi. Un tie ir neviena cita kā bijušie Ekšu Eksi, es gribētu teikt tā. Pirmās sezonas Eksis bijušais basketbolists, izlases spēlētājs, klubā sasniedzis daudz, Kristaps Valters, vai kā viņu pazīst sporta sabiedrība Adolfs. Sveiks! Adolf. Prieks tev redzēt. Un nesanāks Eksis, bet arī Ekšu Eksis ar vien bijušais Latvijas basketbola izlases kapteins Jānis Blums 4. Sezonas Eksis, tā ka 5. Sezonas startā divi basketbola Eksi. Jānīts, sveicien arī tev. Sveiki. Kungi, kā pagājis vasara, ja? Adolf, es senāk neesmu redzējis, nu ar tevi mēs vēl tikāmies, vai ne, vasaras gaitā arī. Kā jums iet? Nu, tā manīm sāksim, jā. Nu, neko, vasara ar tādā īstenībā baigi atpūsties. Es nesanācu visu laiku. Tev, nu, klubā daudzas lietas, jā. Arī tur, nu, visu laiku dēlam tur bija spēles, jā. Tā kā visu laiku kaut kur... Dēls fantastisks, vai ne? Sniegums. Kaut kur visu laiku bija tajā basketbolā. Tur VEFS, tad tur U18 izlases, tad lielā izlases. Sveicien Robert Mienozumi. Jā, tā kā visu īstenībā tādā, vai visu vasaru paskrēja tādā basītī un jādomā pa klubu, tad Robim tur jāpalīdz, un tad krastu mači tikko bija, kas arī bišķi tur bija jāpalīdz, tā kā, nu, visu laiku tādā basītī. Labi, Adolf,
Kā tavu dzīvi rīt? Kā jau bez eksa? Tu redzi internetā, jā, trenē individuāli. Arī savu akadēmiju attīsti jaunieši, nākas grib attīsties tīri individuālajā darbā. Veidoju nometnes, jā, šogad jau bija otrā internacionālā nometne, jā, Latvijā ar spāņu treneriem. Nezinu, gatavojos arī nākamai sezonai, kas būs martā, septembrī jāsāksies jaunie čaļi, kas pēc vasaras atpūtušies, jā, tāt ir mazāk darbs, jā, bet turpinu strādāt un biju arī Spānijā uz nometni augustā pie Čus Mateo, jā, tur attīstījos un īsmā daudz lietas ieguvu, arī kontakts ieguvu, jā, tā kā redzēs, skatīsies nākotnē plāni ir sakarā ar nometnēm pagaidām, jā, un tā kā lēnām eju uz priekšu. Kas notiek ar VBS-u, tad mēs ar tēti esam izdomājuši, ka divi līderi mēs vienā blicē nevaram strādāt. Un es vairāk palikšu pie individuālā, arī tie spēlētāji, kas būs pie viņa VBS komandā, tie arī nāks pie manīm individuāli strādāt. Es tikai palīdzēšu no tās puses. Aha. Un tu VBS-ā, kas tad būs treneris? Nē, VBS nekas es nebūšu. Es vienkārši ar savu akadēmiju, jo tie, kas gribēs man nāk, es vēl nezinu. Tu nemaz nezinu. Valds varbūt, ne? Varbūt viņš pats saka, viņš teica, ka viņš atgriežas. Jā, viņš tikai politiķis trenē. Jā, tā kā es domāju, ka viņš varbūt atgriezīsies basketbolā. Janki jau pieminēja krasta maču, jūs abi krasta mačā arī pārbaudījāt, cik jums tas pulveris sauss ir, vai ne? Kā bija šiem spēlētājiem, kā bija 3-punktu metienu konkursā, es jūs finālā neredzēju nevienu otru. Nu, jaunie izgriez. Sakačājušies. Viņš jau rādīja pirms trojkām vienkārši pīvo kačā micīt. Es domāju, ka viņš ar kolu metīs. Bet beigās VFC Roberts Bērziņš ņēma un uzvar. Jā, vismaz, kā saka, dāvanu vai naudu palika ģimenē. Jo, tas arī būtiski. Nē, vismaz redzam, ka jaunie kaut ko arī var. Nu, jā, ka var apspēlēt vecos bukas. Nu, tā kā cepur nost, tiešām. Kas VFA, Jāni, vēl jauns? Un, zin, kā, man jau vienmēr gribas eksos, lai kāds pastāsta kaut ko tādu, kas nav dzirdēts. Kas ir tas no tā nedzirdētā? Zinām, mēs laikam jau skaļākā ziņa Dairis, vai ne? Nu jā, nu izdevās piesaistīt Dairi, jā, jo Dairis arī nu, nospēlējis daudzas gadus ārzemēs. Arī nu, gribēja, kā saka, paspēlēt Latvijā, iespējams karjeru beigt Latvijā. Jā, tā kā ļoti labi mums klubam. Jā. Nu kā, teiksim, kā klubu tēls un arī viņš jau bijis VFA kā spēlētājs un no VFA aizgājis, ja, uz Bilbao, ja, tā kā viņam laba karjera bija Eiropā un arī citiem, kā saka, piemērs, kad nu, ka nav jau tik slikti arī caur VFA risisties, ja. Tas, ko es tev varu pateikt, nu neko, nu visi jau tas pats paliek, spēlēsim Čempionu līgā, visi trīs tie Latvijas turnīri, Latvijas kausas, Latvijas Igaunijas līga, Latvijas čempions, nu. Tagad ir, kā saka, viena komanda nākus kalā, Rīgas Zeļi. Ja. Principā ideālā variantā jau būtu, kad būtu vēl viena pēc tam nākamgad, teiksim, vēl viena tā astotā komanda, tad jau tīri zolīti būtu. Astoņas komandas Latvijā, zini, sešas pa maz ir. Mm-hmm. Tas ir ļoti labi, kad ir, nu, protams, ka konkurence arī, nu, kaut kādā ziņā konkurence zen uz priekšu, ja. Kāda saka, marketinga ziņā un sportiskā ziņā. Ja. Tā kā ļoti labi, kad ir vairāk konkurences. Varbūt nākamgad būs KV šitā te komanda astotā. Ja. Tā kā tas labi. Astoņas komandas būtu vajag forši. Atstājam Adolfam to vietu. Nu, vai Adolfam, jā. Adolfam jāsāk, nu jā, vēl LBL 2 un tad. Jā. Nu, varbūt pat LBL 3. Jā. Pagaidām plāns man nav. Neko veidot ar komandām un tas tomēr aizņem baigo laiku un es vēl neesmu gatavs tam pilnīgi veltīt 7 dienas nedēļā. Ja, un ja tu vēl pats veido savu komandu, tu pats iedomājies un pats vēl grib trenēt un vēl tur viss tās lietas, ja, tas diezgan viss ir, kā lai saka, nu, šobrīd man jāizdara tas, ko es esmu ieplānojis un es gribu pabeigt ar to visu. Un tad tālāk arī domāt, kas būs vēlāk, ja apniks kaut kā, nu, ka gribēsies vairāk emocijas un tā tālāk. Labi. Jāni, apstiprin vai noliec baumu, ka jūs ar Artur Žagaru arī runājat. Ir tā vai nav? Mēs runājam, protams, īstenībā, nu, zinu, Žagars Dairis būtu labs tāds stāsts, bet, nu, es domāju, ka Žagars, zinu, viņš Latvijas izlasē būs vai no Zoriks, vai no viņš būs pamats saspēles vadītājs, zinu, liela auditorija, viss, jā, tā kā, nu. Cerams, ka viņš atradīs to, jā, baigi interesanti, ka viņam jā, nav darba, jā? Jā, bet, nu, noteikti, viņam būtu ļoti, nu, teiksim, tāda labs stāsts kā Zorikam, jā, to var arī ar Žagaru izveidot, jā.
Zini, pirmā saspēles vadītāja loma tev VFA, tev ir šitas te Čempionu līga. No kurienes Dairis sāk arī beigās, no kurienes viņš aizbrauca no VFA? Daudz, jā. Dairis, nu, Jānis Strelnieks ir no Ventspils, tā kā nav jau tik traki. Mm. Nē, nu jā, tie Eiropas kausi, jo saprot, tas jau tā kā arī Gailīts Jānis teica, ja. Mm. Ja tos Eiropas kausus noņemt nos, nu tā pavisam, tā gan būtu pavisam bēdīgi. Nu, labi, jā, ka īstenībā tai Latvijas-Igaunijas ienāca tagad Prometejs, tad zini, jā, arī visi, tas līmenis, tas līmenis, jā, jā. Visi grib uzvarēt to Prometeju, līdz ar to, zini, visi cenšas tur to sastāv noklomplektēt stiprāk un tā ir, jā. Un arī priekš līgas noteikti ir labi, jā, ka tāds Prometejs ir. Mm. Bet nu tad reāli jūs, kā saka, tirgojaties un runājat ar viņu, ja, šobrīd kā. Šobrīd aktuāli, ja, joprojām. Nu, aktuāli, jā, tā kā, nu redzēs, jā, bet nu jāskatās, zini, ja nospēlēs viņš noteikti pasaules kausā ļoti labi, tie, es domāju, ka viņam ir kaut kāda piedāvājuma, vienkārši viņš arī taustās, nu, ja viņam, zini, tās pēdējos gadus, nu, pagājušajā gadu viņam bija labi, jā, bet viņš arī satraumējās, tā ka, nu, viņš arī nevar īsti to vietu atrast pēdējos gadus. Reāli no U18 čempi, viņš praktiski, nu, nav baigi nospēlējis nekur, nu, pagājušajā gadu sanāca diezgan tā pussezona labi viņam, jā, bet, nu, reāli tas arī viss. Nu, skaidrs, nu gaidīsim, kā atrisināsies tie notikumi tur. Kungi, tas, ko mēs šodien darīsim, pirmajā raidījuma daļā mēs, kā saka, to mazo ievadiņu esam iedevuši, paturpināsim mēs par pasaules kausu, mēs tad diezgan dabīgi pārējām, vai ne, caur Žagaru, caur vispārējo uz pasaules kausu. Tas ir tas aktuālais, jo šobrīd visa pilsēta un visa valsts, protams, ka dzīvo līdz tam basketbolam, ja šis raidījums gan iznāks brīdī, kad Latvijas izlase vēl nebūs nospēlējusi to pirmo spēli, bet nu liela daļa mūsu skatītāju, kas skatīsies šo raidījumu jau brīdī, kad tā pirmā spēle būs nospēlēta. Līdz ar to mēs teiksim tā kopumā pakstīsimies to turnīru. Un nu, otrajā raidījuma daļā mums ir jauns ierocis parādījies mūsu studijā, tas, kas nav bijis ne Adolfa laikos, ne Jāņa laikos. Mums ir Domina Shopping tēmu rats zem katra no šiem logo. Ir paslēpts atslēgas vārds, un otrajā raidījuma daļā jau pēc reklāmas pauzītes mēs griezīsim šo te tēmu ratu, Domina Shopping tēmu ratu. Jūs esat, es zinu, ka dažādos kazino griezuši ruleti, vai ne? Nu, tad šeit mēs ruleti griezīsim tēmu ratu, vai ne? Tā ka, nu, kaut kā tā. Un tad caur tiem atslēgas vārdiem jums atkal būs iespēja atcerēties savus tos jaunības gadus. Nu, tur tie atslēgas vārdi, nu, pagaidīsim, vai neteiksim skatītājiem priekšā. Bet jā, iesākot par pasaules kausu, jums arī noteikti ir viedoklis, kā bijušajiem izlases spēlētājiem, kā jūs skatāties šobrīd uz to visu, kas ir noticis gatavošanās posmā, kā izskatās tā izlase, kā izskatīsies tā izlase pasaules kausā. Nu, šobrīd jau bez vēl viena liela līdera, bez Kristapa Purziņa, jā, vai ne, mēs zinām, ka nolec tur Strelnieks, nolec Lomašs nost, vai ne, traumu dēļ, tagad arī Kristaps ir paziņojis, ka nebūs. Jūsu tā visa, tā kopējā bilde, kā izskatās tas pasaules kausa jūsu acīm? Nu, ja es skatos no profesionālā viedokļa, tad vispār, ja mēs runājam par komandu un runājam par treneri, jā, tad šobrīd tad tiešām tā komanda ir viena no tādām labākām, kvalitatīvākām, un arī tas kolektīvs, jā, viņiem ir ļoti labs kopējais. To var redzēt pēc spēlēm, to var redzēt arī komunikācijas, jā, kā viņi komunicē viens ar otru, kā treneris komunicē ar visu. Un, protams, kas ir liels mīnus, ko mēs arī runājam ar tevīm, jā, par Purziņu, jā, ka viņš nebūs. Un tas tomēr ir... Viņš tomēr ir Ja viņš būtu, es domāju, tad būtu viss pilns komplekts tajā komandē. Nu, plus jau Jānis Strelnieks, protams, un Lomašs, jā. Nu, visi nekad bet nebūs, jābūt realistiem, nu, vai ne? Nu, labi, vienmēr kāds kaut kur, jā, viens, nu, divi var kaut kur būt traumēti, bet es domāju, ka mēs tajā pasaules kausā neizskatīsimies slikti. Es nezinu, vai mēs tiksim ārā no grupas, bet es noteikti zinu to, ka mums arī būs iespēja aizķerties abās noteikti. Nu, labi, mēs neskaitam to Lebanonu. Es domāju, ka viņas, tā komanda mums ir jāpaņem. Jā. Es domāju, jāskatās vairāk uz Kanādu un Franciju. Un es uzskatu, ka mēs varam gan vienā, gan otrā spēlē. Jā, ja mēs parādām labu sniegumu, mēs varam arī uzvarēt. Jā. Tā kā, bet kas attiecās pa Purziņu, jā, tas, kas man nepatīk, kas šobrīd notiek apkārt, es uzskatu, kad viņam bija jāņem pauti rokās un jārunā ar Latvijas žurnālistiem, jāuztais preses konferenci un jāpasaka, kā lietas ir, ja, nevis viņa vietā viss runā. Nu, ja tu esi NBA vecs, ja, un tu esi parādījis, ja, ka tu pelni, nu, ka tu esi ticis tur topā, nu, tad tev ir jāatbild arī, ja, nu, par to,
kas ir tava problēma, ja? Kas ir noticis. Nav taču problēmas, cik ir bijuši gadījumi arī kaut kur ārpusē. Jo Klīs Baumas arī par to, ka viņš ir kaut kur ārpusē dabūjis to traumu. Tas jau pirms tam ir bijis. Ja? Kā tas ir, to mēs vēl neviens nezinām, bet nu, cilvēki runā par to. Un tas izskatās diezgan nesmuki, ja, no malas šobrīd, ja, un arī šobrīd tā presa kaut ko jau sāk mēģināt, ja, nu kaut ko negatīvu ap to izlas radīt, ja. Tā kā tas ir tāds mans viedoklis, ko es gribēju pateikt, nu ka viņam bija jāuzrunā vienkārši, jā, jāuzrunā tauta, ja, kas īsti noticies, ja. Kā ieklāk čaļi, tu šī negatīvais fons, kas tur tagad virmo jūs laika arī bija tur tagad vai nekad paudz tur tie negatīvie foni, tai komandas iekšēnē tie spēlētāji paši tam pievērš uzmanību, ja, kā bija tavos laikos, jūsu abu laikos būtībā. Nē, nu jāpiekrīt Adolfam, ka tā, nu, ap izlase tagad tāda laba aura visu laiku bijusi, mm-hmm. ja, nu, teiksim, no kur mēs bijām, ja, pēc tās Bulgārijas spēles un kur mēs tagad esam, ja, pasaules kausā. Tad ir protams, fantastiski, ja, cilvēki iemīlējuši komandu atkal, visi grib spēlēt, banka izveidojas labu mikroklimatu, visi jūtās svarīgi, ja, no daudz treneri piesaistīti no Latvijas citiem klubiem. Visi spēlētāji praktiski, kas spēlējuši kvalifikācijas ciklā, vienmēr uz soliņa sēž. Mm-hmm. Savienība labu mārketingu mm-hmm. uzdaisījusi ap izlases arēnā ir sold outs visu laiku, visādi notikumi notiek spēļu laikā, ja viss ir tāds pozitīvs aurs, tu aiziet uz to maču izlases, ja, un tu tādu pozitīvu enerģiju iegūst. Un arī tā komanda spēlējot, tev ievieš tādu pārliecību, ka, nu, bļāvens, nu, ja mēs tur arī slikti spēlēt, mēs tāpat atradīsim veidu, kā uzvarēt, un tas mm-hmm. ir raksturs, ja. Mm-hmm. Un labi spēlēt, nu, praktiski mums tur nevar apstādināt, ja. Kas tagad bišķi izveidojies, ja, kā jau Kristaps teica, ar to negatīvo auru kaut kādu, ja, nu, vienmēr jau kaut ko, nu, kā žurnālisti jau dara savu darbu, ja, vienmēr kaut ko mēģina atrast, ja, nu, tas varbūt, es jau domāju, ka varbūt Kristaps, nu, viņš nebija domājis, ka tā sanāks varbūt līdz tām pašām beigām visu to, ka viņš paziņos, ja, ka nespēlē, bet varbūt, nu, noteikti kaut kādā ziņā komunikācija, jo viņš noteikti ļāva ticēt arī savienībai, ka viņš spēlēs, ja, nu, tur Ciprusam, ja, un visiem, nu, tur visiem pārējiem un bankai arī. Un no otras puses viņš jau varbūt zināja pašā startā, ka diez vai viņš varēs, ja, nu viņš it kā lika cerības, ja, nu kaut kā. Mm. Es domāju, tīri tur kaut kāda komunikācija, ja, tā kā, nu, īstenībā pareizi Kristaps teica, ja, būtu labi sasaukt preses konferences, pasaka, kā ir, ja. Izstāst, tas, vai ne, un baumu nebūs, vai ne, un visu, nerunā. Nu, tas jau arī uzreiz tas nebūs, tas aiz muguras kaut kāds runāšanas un tā vai tālāk. Vai nu pašā startā, kad moments sākās, man ir problēma tur, es jā. Tagad strādāšu. Un paziņošu apmēram, nezinu, divu nedēļu laikā būs skaidrība, vai nu tur 1. Augustā, teiksim, vai es varu, vai es nevaru. Jā. Nu, es tagad daru ieguldu milzīgu darbu, teiksim, tur, nezinu, nomet sākās kaut kādā jūlijā tur vidū, ieguldu milzīgu darbu, tur mēģinu mēnesi laikā sakārtot to kā, ja, un tad skatos. Jo, protams, mums jau arī jāsaprot viņš, nu, viņš it kā gribēja tā kā spēlēt, ja, bet nu, viņš jau nevar aizt uz to viņam tāds status pasaulē, ka viņš nevar vienkārši aizbraukt un vienkārši spēlēt. Protams, viņam jābrauc protams. Un jābūt labākam pa Taunu, pa Gobert un visiem tiem viņam jāliek pretī. Ja, viņš nevar vienkārši tur, nu, aizbraukt un vienkārši pastaigāties. Nu, jā, tā labāk, lai viņš nebrauc. Tieši tā. Tas, ko es vēl gribu no savas puses uzsvērt, ka tomēr jāņem vairāk, ka viņam tas Bostonas milzīgais līgums arī uzliek kaut kādu tā pienākumu. Un arī spiedienu. Nu, mēs būsim godīgi. Nu, es arī nezinu visu pilno bildes, bet es pieļauju, ka nu, viņam tur tās balstiesības bija diezgan mazas pieņemot lēmumu, vai viņš brauks vai nebrauks ar tādu traumu. Basketbola savienībai tur bija vēl mazākas, visticamāk, iespējas kaut ko ietekmēt. Tur, visticamāk, Bostona pieņēma to lēmumu, Kristaps tu nebrauc. Un vai mēs varam Bostonā kaut ko pārmest? Nu, īsti nē, viņi maksā viņam milzīgu naudu. Nu, protams, viņš varēja tur ietiepies un teikt, jā, apmēram, es braukšu un tamlīdzīgi. Un Bostona tev pateikt, nu, tad labi, nu, tad brauc riskē un nu, tad, visticamāk arī tas varēja būt. Nu, tomēr jāsaprot, ka viņš, promēr, nu, nav viņš tāda pirmā līmeņa NBA zvaigznes, viņš tomēr tāda otrā līmeņa, man gribētos teikt, zvaigznes. Līdz ar to viņam to nu, Bostona arī mēs arī jā, redzēsim Bostonā, kā tur viss jā, būs, jā. Aiz tiem diviem līderiem, kas izmet 50 metiens, ja kā viņš ietīsies tajā komandā, tas arī būs ļoti interesanti. Tā kā labi, nu. Kopējā spēlē Porziņa tas trūkums, kā jums izskatās, tā kā Adolfs teica, tas kolektīvs ir labs, tā komanda ir laba, vai viņi spēs spēlēt kā komanda, atradīsies tie līderi? Es domāju, ka, nu kā, saprot, ja būtu Porziņas, ja, nu tas ir,
kas saka, tas ir vārds, ja komandas, citas komandas, kas gatavojās, viņas nu baidās noteikti, nu nosacīt, nu kā tev ir Porziņš bļāns, nu protams, ka tu cita nu, nevar, akcents, protams, likt pret cita taktika, jo nu jā, tu nevar baigi iet cauri, tur aizsūtīs tā mājās uzreiz, ja, nu tur noteikti cik taktika, kā tur spēlēt pick and roll, kad Porziņš vai kā tur spēlēt tur Stagers vai nu treneri, kas gatavojās pret Latviju, noteikti cik taktika, ja. Tagad viņiem ir cita taktika, vai būt vairāk, nezinu, varbūt vairāk neparedzam mēs tagad būsim, jo ir vairāk, teiksim, nu, līderi, kas var nospēlēt, tā būtu vairāk noteikti tā spēle caur Kristapu, ja. Tagad mums ir Šmits, mums ir Dāvis, ja, tur otrs Bertāns, ja, tur vēl kāds var izšaut, ja. Tas pats Anžējam būs lielāka loma, ja, ka jā, viņš pierādī pārbaudas. Anžējs jau pierādī, ka viņš, teiksim, Serbiju noturējumā vai Majranovičs, tagad viņi reāli var Ligo Bēram pretī, lai viņš tur iet un cīnās, ja, nu. Es domāju, ka viņš var apstādināt. Nu, protams, arī tas respekts, kas saka, kas ir baigi svarīgs tiesnešiem, ja, ja teiksim, Porziņš ies cauri un būs 50-50 šo ilpu, nu tāpēc Porziņš vienmēr nošilps 100%, ja, teiksim, Žagars ies un būs tāda pati situācija, un pret Žagaru nešilps, tāpēc viņš ir jaunais, ja. Viņš vēl no ko, nu, īsti nav tā parādījis un nav tāds status, ja, tā kā tas arī, nu, īstenībā tādās it sevišķi tādās situācijās noteikti pret Kanādu vai Franciju, kur tas rezultāts noteikti būs plus mīnus līdzīgs, es domāju, tur būs kaut pāris švilpu starpība, ja. Nu man tā vismaz liekās, ja, tad tas varbūt arī izšķiroši tādu lomu, kad nu kaut kādās strīdīgās situācijās vai nav tā, kad nu zin, Francija vai Kanāda būs kādu švilpu vairāk, ja, ja mums būtu Porziņš, tad nu būtu lielāks respekts. Klau, jums ir bijis kaut kur karjeras laikā tāda situācija, ka jūs spēlējat pret kaut kādu lielu spēlētāju, lielu zvaigzni, un jūs tur principā ģērbi ārā, jūs tur baigi neko nevarat izdarīt, jo tiesneši vienkārši arī, teiksim, tā ir bijis. Jā. Tas pats Jesi Kēvičs spēlēja. Viņš pēdējos gadus pat teikšu godīgi staigāja, nevis skrēja, ja, nu, tur Panathinaikos ar visu to viņu tur Eirolīgu vinnēja. Un jā, viņam nevarēja pieskarties, vispār nav Aropiņa. Nav Aropiņa. Bet nu Spānijā viņš vispār neaizskarams. Riki Rubio, ja, pieņemsim, tur jebkuram Grieķijā. Jā, nu tur man bija jāsadz, man mazākais konteksts, jo man bija jāizslēdz no spēles, ja, nu, bļā, tu nevar izslēgt neko, tev uzreiz 4 piezīmes un es sēdu. Tas ir tas status, vai ne, ko mēs arī esam runājuši. Un šitam, teiksim, ka es Latvijā spēlēju arī, nu, tiesneši, nu, kā, nu, man bija kaut kāds konteksts, viņš iedod piezīmi, nu, normāli. Pareizi, un kas man vēl biedē, ja mēs pieskaramies pie izlases, vēl saspēles vadītāja pozīcija, man abi ļoti patīk, viņi gan Zorigs, gan Žagars, jā, viņi tiešām man patīk, viņi spēles stils. Viņi ir jauni, jā, viņiem vēl visa nākotne ir priekšā, bet viņi abi divi nav spēlējuši. Zorigs varbūt nedaudz vairāk, ja viņš ir spēlējis VFA, tomēr viņš spēlējis kaut kādā līmenī, jā. Bet pasaules kausi ir pasaules kausi, tur tev nāk NBA veči pretī, tur tev nav Eirolīgas veči pretī. Un kas ir, tā kā Jānis teica, kad pāris svilps iespējams izšķirs kaut kādas spēles beigas, ja, tas pats arī, ko es saku, tad spēles pēdējās 3 minūtes būs baigi svarīgas kaut kur. Ja. Jo tur katrs lēmums, katra kļūda, ja, var maksāt spēli, ja, reāli. Un tur būs saspēles vadītāji lēmumi, ja, pareizi bumbu noturēt, pareizi visu salikt, jo es vienkārši runāju kā saspēles vadītājs un pašās beigās ir tas nenormāli vajadzīgs, kuru kombināciju mēs nospēlējam, uz ko mēs, kur mēs neriskējam, ja, visu to komandu savākt tieši tajā izšķirošajā brīdī, un par to es nedaudz ne jau sadegt, bet viņi ir talantīgi ap divi ļoti, ja, bet var kaut kas bišķiņ uzkārties vai ne. Nenostrādāt. Jā. Tas ir vienīgais, par ko es tā esmu aizdomājies. Nu, no otras puses, zini, viņi abi labi spēlē pick and roll, ja, un parasti spēļu beigās, ja tu parasti spēlē 1-5 pick and roll. Ja. Un, nu, vienīgais, kas man arī bišķi satrauc, tas, kad viņi, nu, zini, tas fiziskais, ja, tas, teiksim, tas, nu, vēl, tas niknums, tas stiprums beigās, ja, kad tev tur ieliek kādi kanādieti, kas ir NBA jā, nu, pieņemsim, tādiem kājām. Kad tu saki, neiedos varbūt, kur sodu, kur viņš ies garām, un tur viņam paņems uz būdu nedaudz, un tur varbūt nenosilps uz sodu. Nu, kaut kā, es domāju, tāda situācija, tas varētu būt. Vai tīri kāds francūz pieliks klāt, kas ir tāds mazs atlētisks, ja, kas ir, nu, ar NBA pieredze vai ko, es nezinu tos vārdus, vai arī kanādieti, ja, kā, nu, tīrus, teiksim, tādu fizisko beigās. Jā, jo tur ir pretī visi tādi, nu, jo viņi labi spēlē pick and roll, jo noteikti būs jāspēlē beigās, nu, tos svarīgākos brīžos parastais kulaks, ja, kad 1-5 spēlē pick and roll, tad skatās. Un tādās situācijās, jā, tas fiziskais kaut kāds, nu, zin, tad jau viens otrs koncentrējās aizsardzībā un
Kas no redzētājiem, ja mēs jāizvēlas starp viņiem, kas sāk spēli elementāri? Pamats sāspēles vadītājs. Tā, man liekas, arī būs grūti izvēle. Es pat domāju, pat varētu pat nebūt katru reizi viens un tas pats piecinieks. Pat arī vai vien tie paši spēlētāji piecinieki. Man tā liekas. Jo šī izlase kā tīra kā komanda. Un es domāju, ka viņam nebūs tas viens piecinieks, kas ies ārā. Man liekas, tas būs atkarībā no pretinieka un kas pretī iespējams var nākt. Labi, kaut labi. Kādā tā. Nu, tas ir tāds mans... Mans redzējums, jā. Jāni. Oi, nu, es domāju, ka nebūs tāds pirmais, otrais. Es domāju, tur būs pēc tīri, pēc pretinieka. Nu, pēc Libānu varētu sākt arī Zori... Nē, es domāju, Žagars, jā, un pret Franciju noteikti ir Zoriks, es tā domāju. Jo nu, pēc Libānu vairāk zinu. Tomēr pret Franciju tur vajadzēs... Bišķi varbūt kaut kā mierīgāk, zini, Žagars bišķi tāds trakāks. Nu, un vēl es kaut ko gribēju pateikt. Es ievēroju, ka mēs visas spēles, es neredzēju pēdējo spēli tur, jā, Taivānā, bet mēs iesākam ļoti slikti. Ļoti slikti un iesākam, tas jā. Ir ļoti svarīgi, vai par labi pret tādu Lebanonu varbūt mēs vēl ar Žagaru varētu sākt, tāpēc, ka vajadzētu viņam labi pasaules kausu iesākt tīri kā jaunajam psiholoģiski. Un dabūt pārliecību, lai pēc tam tas pasaules kauss viņam izvēršās pozitīvā. Mm-hmm. Bet jā, kas man nepatika, mēs mājas spēles iesākām ļoti, ļoti slikti sākumā. Jā. Varbūt tur ar izņēmumiem kaut kādu, bet nebija. Tieši sākumi. Un tas varbūt par tādā Kanādu un Franciju, jā, ja mēs iesākam mīnus 8, pieņemsim. Jā, kaut kur. Viņam, nu nav, nu, viņi dabū un pārliecību jau nebūs tik vienkārši, kā mēs pieņemsim mājās pret kaut kādu. Ko mēs tur plus 10 iesākām pret Somiem, pēc tam pa plus 40 vinējām. Labi, tur bišķi cits komandas līmenis, ja, bet mēs nevaram iesākt 4-14, pieņemsim. Mm-hmm. Ja, tas arī būs tāds diezgan noteicis. Jā, vēl jāņem vērā, ka tās pārbaudes spēlēs arī tās komandas, kas mums ir bijušas. Nu, viņas tur nav bijušas pašas jaudīgākās tomēr. Nu, jā, būsim godīgi. Spēlē mājās, un zinu, nu, pārbaudes spēlēs jau tur spēlē ar plašāku rotāciju. Jā, tur mēģina visus tos 10-12 iesaistīt arī pretinieki. Ja. Un tur, nu, okay, visi grib uzvarēt, bet nu, arī tur neiesprings, ja zaudē, ja, jo vairāk, zintiet, kaut kāds taktiskais zīmējums, lai viss pārbaudi, ja. Un teiksim, tā, ka Somija ir tagad iesāk tur plus 10 pret Latviju, bet tāpat, zin, treneris viss tur rotē, tur Salinu, Macen, ja, viss tur rotē, un, bet, teiksim, tādās izšķirīgās spēlēs, es domāju, nebūs tik plaša rotācija, ja, nu, sevišķi tādām top komandām, zin, tur tāds Gobers vai Fourier, viņi spēlē savus 3 minūtes 100%. Un arī mums, pieņems, nebūs, arī mums, jā. Jā. Arī nebūs tā, kā viņš tur spēlē visus. Tā nebūs. Varbūt viņš tur spēlēs ar 8-10 spēlētājiem. Jā, un tur divus varbūt pastīsies. Un nākamajā spēlēs varbūt tie divi, kas ir 11 un 12. Tā kā mums tur varētu būt diezgan... Es domāju, nu, jā, tur Šmitam vajadzēs spēlēt 40 minūtes. Viņš arī spēlē. Jā. Viņam jāspēlē tās 40 minūtes. 30 minūtes viņam būs jāspēlē. Nu, 30 pāri notot. Nu, jo pirmās, nu, kā reāli jātiek divniekāji grupā, lai tu tiktu 16-niekā. Jā, nu, tur nav ko taupīt. Jā. Tur ir jāmēģina vinnēt. Tā pirmā īstenībā mums ir labs grafiks, jo nu, mēs esam, nu, teiksim, tās pirmās spēles favorīti. Ja? Un tad ļoti labi, kad Francija sitīsies ar Kanādu. Pirmajā spēlē, jā. Tur kaut kāds jau nogurums arī būs bišķi. Mēs jau būsim redzējuši video, kā viņi spēlēs, un varēsim labi sagatavoties tieši uz to brīdi, kādi viņi izskatās. Ja? Ko un pēdējā, viņi, ko viņi spēlē. Spēle nu, un tad ir jāiet otrā spēlē all in. Ja? Nu, pirmā jāuzvar, otrā all in, un jāmēdiņ, nu... Un ja ir divas uzvaras, iedomājas, un tad viss mēs esam praktiski tikuši tālāk. Jā. Kā... Un ja nē, tad atkal savukārt trešā spēle. Nu, tad ir trešā spēle. Jā, kalendārs tādā ziņā ļoti labs, pateicis, ļoti labs. Pateicis. Labi, bet pirmais saspēles vadītājs, vismaz jū pirmā spēle Libāna. Kas būs? Kas sāk? Jū, nu, ko jūs liek? Treneris Blums? Es lieku Žagardu tu... tā, lai Zoriks ir bišķi pieredzējušāks. Jā. Viņš pat varētu iznākt no beņķa par tādu spēli. Labāk Žagaram iedot to pārliecību, lai viņš iesāk, lai viņš uzsāk. Saprot, iedot, varbūt no beņķa viņš nāks. Un... Es domāju, ka zinot Zoriku, tu arī, kā saka, FIFA es domāju, ka redzēs. Pēc Francijas būs Zoriks un, nu, labi, Adolfs teica Žagars, nu, labi, teica, saka Zoriks, ja būs pirmā spēlē. Varbūt pat Zoriks būs visas spēles, tā kā varbūt arī viņš liks un Žagars liks no mainas. Nu, labi. Noslēdzot tēmu, Latvijas izlasē kāds uzdevums vispār jāvir šajā pasaules kausā, jo, nu, neslēpsim, mums jau iekļūšana pasaules kausā jau ir liels notikums, vai ne? Un to mēs jau teicu, vai ne, runās pilsēta, runās visa valsts, un mēs visi atbalstīsim. Tur nav vispār jautājumi. Kas ir tas uzdevums, kas jāvir šādā situācijā, ka mēs zinām, mums nav būtībā trīs spēlētāji, kur bija 12 spēlētāji. Kas ir tas uzdevums, kas jāvir izlasē? Vai mēs šobrīd, kā saka, ļaujam viņiem izbaudīt un neprasam neko? Nē, nu, ja tu tādu jautājumu es uzdevis, tad jau mums noteikti jāprognozē. Nu, noteikti minimālais uzdevums, es domāju, tiktai olimpiskā kvalifikācijā. Ja?
Nu, un pie veiksmes tikt ārā no grupas un cīnīties pa ceturdaļfinālu. Ja arī nesanāk tikt, ja, tad iespējams nākamgad jau ir Lomāšs apakaļ, nu, cerams, Porziņas, ja, un tad jau kvalifikācija var nospēlēt labu un arī tikt uz olimpiādu. Ja, tā ka, nu, minimālais uzdevums jātiek tajā kvalifikācijā olimpiskās. Nu, bet es domāju, būt sasniegts jau uzdevums, ja mēs tiktu no grupas ārā, mēs jau esam sasnieguši. Tas jau mēs esam jau, nē, jau pie tādas jā. Grupas, ja mēs paskatījāmies, kādas tur pārējās grupas ir, ja. Tur mēs būtu, nu, piemēram, tur, man liekas, ka Itāļi, man liekas, pie Itāļu grupā mēs būtu tikuši Itāļu vietā. Man liekas arī, mēs, ja, Lietuvai, tur. Jā. Nu, tur tā, ja tā, mēs jau tur varētu būt 16. Jau praktiski stabili, ja. Bet nu mums arī jānovērtē tā pirmā spēja, tur arī nevar atslābt, jo tur mēs vispār nezinām. Ādols baigi pārliecināt runāt par Olimpiādu. Es vienkārši tos rezultātus arī skatījos, kā viņi tur spēlē ar tām, protams, nu, kā, bet, nu, noteik, ka mēs esam labāk, bet pirmā spēle, tas slota var vienreiz izšaut. Tas tev nav arēnā spēlēt, ja. Tu jau spēlē izbraukumā. Cik bieži basketbolās šauj slots cik izšķirās. Mums parasti nesanāca tās izšķirīgās spēles ar tām slotām. Jūs nebijāt slots grābi. Nu, es vienu gadu, ka es nebiju arī tajā Eiropas čempi, ka vinnēja Horvātus un tad sanāca zaudēt Portugāļiem. Jā. Tas ir, nu, tāpēc es saku, un tad viņi skaities pilnīgākie outsideri. Jā. Sapratu, nu, tā, ja salīdzina. Vārbaudas spēles ir pilnīgi viens un tāda liela notikuma kā Eiropas čempionāta, arī tāda Eiropas čempionāta kvalifikācija. Okay, tev ir viena spēle mājās izbraukumā. Jā. Bet tāda liela notikuma kā Eiropas čempionāta, pasaules čempionāta, ja, nu jā, tur jau visi iet uz to spēli, nu visi mēģina uzvarēt. Nu, tur... Un jādabu, un tā bumba grozā ir, redzīt. Ir spēles, ka tu vienkārši dari, ka mums ir bijuši, tu, nu, Eiropas čempions, ja, ka vienkārši, nu, nē, nu, vienkārši nemet iekšā un viss. Nu, atšķirība arī starp parasto kvalifikācijas spēli, kas ir sezonas laikā, zin, tur viens atbrauc sezonas, tur... Nezinu, uz divām, trim dienām Latvijā, ja, tur vienam bija stiprāka spēle, vienam vājāka spēle, viens tur ātrāk, nu, arī ar šitien tieši uz to notikumu tu gatavojies jau kāds divus mēnešus, ja, nu, tā, tu ir citādāk, kā tu sezonas laikā spēli izlasē, un ir citādāk, kā tu gatavojies uz lielu notikumu, ja, tā kā, nu. Nu, jā, tai visiem viens sagatavošanās posms, tā, tur, jā, tur ir formas, jā. Tur ir, dažāds. Tur viens spēlē tur, otrs tur, ja, viss sabrauc. Nespēlē, jā, tā. Laika josli cita arī, tas jāņem ir, nu, vairāk. Jā, neesam Eiropā laika josli, jā, tur. Labi, mūs ir aizbraukuši laicīgi uz turien, nu, jāņem vairāk, aklimatizācija tur būs cits iziet. Cits tur un... kondicionieris, tur kaut kāda viss tāda sīkuma, jā, gaisa cits, jā, ēdiens noteikti. Tur. Kas vēl ir pa sīkumiem jāievēro? Ēdiens noteikti, jā, tur noteikti. Tur aizbraucot arī, tur jau jāskatās, ka no... Jā, tur Linex jau no pirmās dienas jādzer, lai vēders tur normāli strādāt. Tur var aiziet, nu, jā. Āzijas virtuvīt, jā, kaut Āzijas. Ko. Tur jau vispār labākais variants ar savu pavāru braukt. Un tā būtu klase, jā, jo tiešām samainīt to ēdienu, samainās pilnīgi viss ķermenī, jā. Un tad nu, tu kamēr ziņā. Pierodi, jā, vēl aklimatizācija, laiks vēl ir, jā. Tā kā, nu, tas viss... Tur jau ir mitrums, man liekas, baigies. Žurnālisti rakstu, Magnāls ir... Frīkārti, man ir kā... Te vismaz viena paika būs, jā. Tas, kas liepājā, tas arī tur būs. Pavāru nevajag. No, Magnāls visi plus mīnus ir vienāds. Liepājā jau blaks promenādē, tas tur ir, kā viņi sauc. Burger Kings beigās. Nu jā, tā kā būs. Nu ko, kolēģi... Jūs iemalkojat kafijas, tad citu kafiju mums piektajā jubilejas sezonā nodrošinās kafijas draugs. Un kafijas draugs, kolēģi, pirms mēs dodamies reklāmas pauzītē, mums uzdod jautājumu. Es jums pavisam ātri, kafijas draugs mums uzdevusi ir jautājumu, jūs varat ātri atbildēt. Vai bezkofīna kafija ir bez kofīna? Kā jums laikās? Tas Adolfam vairāk. Kas Adolfam vairāk? Kofīns. Bez kofīna. No, nezinu, kā jums liekas? Man sieva dzer bez kofeīna. No, tad viņai vajadzētu zināt. Zvanu draugam. Es nezinu, pat, kā viņi garšo. Nē, interesanti, kā viņi garšo. Bez kofeīna un bez laktozes piena. No. Tad es nezinu, kas tur beigās sanāk. Nu, tad tu vari sievai pateikt, ka arī bez kofeīna kafijas satur mazu, bet daudzumu kofeīnu. Tā ir, ja? Jā, tā ir. Tā ka, nu, kafijas draugs mums šajā sezonā nodrošinās kafiju. Man liekas, laba kafija. Jūs iemalkojat kafiju, skatītāji pastāst reklāmas pauzi, un pēc tam, ko mēs daram, kolēģi? Griežam, jā. Domina shopping tēmu Rulet griežam. Bet tas pēc reklāmas pauzītes. Domina shopping. Lai sanāk pārspēt sevi. 6 sporta veikali, 61 apģērbu un atpavu veikals, 17 kafēnīcas un restorāni, 27 veikali bērniem un 16 veikali skaistumam, 22 mājas preču veikali, kā arī 32 dažādi pakalpojumi un lielākais iekštelpu izklēdes centrs. Domina!
Džisk! Džisk! Jā, džisk! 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 Iepazīsti Džisk no jauna. Kvalitāte par vienmēr zemu cenu. Džisk! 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 Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc brančo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik tur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer, atgosti enerģiju. Jubilejas piektajā sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta... No reklāmas pauzes mēs atgriežamies ar Ford enerģiju un jaudu, ne pirmo sezonu jau. Kā saka, Ford mums nodrošina Inčkēpa motors, oficiālais Ford dīlers Latvijā, Skansila 4A. Jauda, enerģija, arī Eksi 5. Sezonā, tā ka Fords ir Eksu automašīna. Kungi, tas, ko darīsim raidījumu otrajā pusē? Es jau teicu, griezīsim Domina Shopping tēmu ratu. Absolūts jaunums mums Eksu 5. Sezonā. Tātad noteikumi pavisam vienkārši. Laimēt neko nevarēsiet, saku uzreiz. Tā nav ruleta kazino, vai ne, kur tu uzgriez vajadzīgo cipariņu un tev kaut kas tur izbirst, vai ne. Bet mēs griežam ratu. Zem katra šīs tēmas ir atslēgas vārds. Kopīgi atceramies pirmo asociāciju. Griezīsim ratu, sāksim, tad jau sapratīsim, kā tas noteikās. Vai ne? Jo man tas arī absolūts jaunums. Mēģināsim, varbūt kaut kas nesanāks. Eksperimenti, vai ne? Tā kā, Jānīt, griezīs? Es tev gāju varbūt atklāt. Atklāt. Pirmais grieziens no Jāņa Blūma. Aiziet. Wow, kāda enerģija uzreiz, vai ne? No. Ja mēs uzgriežam divreiz vienu un to pašu, mēs ejam pulceņu rādītāju. To nevar zināt. Sports centrs. Oh, sports. No, viss loģiski, magnēts tomēr ir, vai ne? Magnēts tomēr ir. Sports centrs, ko, protams, līderis sporta informācija arī pasaules kausa basketbolā laikā pilnīgi noteikti tas būs. Un sports centra atslēgas vārds mums ir, skatos es sarakstiņā, broču un skonto laiki. Vai ne? Nu, kungi, kādas jums atmiņas? Jāni, varbūt broči mazāk. Es tur biju jaunais gurts. Tas man laiks atceros, ka es divkārtējais Latvijas čempions ar tie laiki. Tas man asociējās. Asociējās ar labiem treniņiem, labiem latviešu spēlētājiem, kolektīvam un arī ārzemniekiem. Timons vēl bija tajās gadās. Labas Timons vēl nespēlēja. Kad Fergusons, jā, tad vēl bija. Nikolas ar spēlē Holdens, ja, kuras treniņā, Holdens, ko es arī stāstu iepriekš eksos pa Holdenu. Kur es daudz ko iemācījos no viņa, un tie bija labi treniņi, kur es kļuvu labāks. Pag Holden gads laikam bija pirmais, kur tu tā nopietni sāk spēlēt, kur tu dabūji arī laiku, vai ne? Nu, tas bija, nu, savus 7 minūtes spēlē. Holdens varēja bez maiņām laist arī. Tur cik tev gada bija? Tad 16? Man bija 16 uz 17 laikam, jā. Un tad nākamajā gadā es jau spēlēju viens pats, jo kamās bija pēdējais gads, nu, kad es biju Latvijā, no, un pēc tam es aizbraucu uz Turciju. Jā, un es, jā, mainīju viņus 6-7 minūtes, 5, nu kā, kur reiz, protams. Finālos es praktiski mazāk vēl spēlēju, jā, bet... Broču asociējas vispār, jo es saldu biju un es braucu, nu, jo bročiem bieži bija tā kā treniņu nomets, vai viņi palika brocēnos un spēlē tur Latvijas tās līgas spēles, un es braucu skatīties, un, protams, kā bērnam tev bija jābūt kaut kādai tur tai favorītu komandai vai kas, un man jau bija no bērnības, ka broči, un es tur gribētu spēlēt, un tā, un tur bija Šneps, Štelmahers, jā. Un tad, kad es atnācu uz Rīgu, jā, tad Ādolfs jau tur spēlēja jau galvenajā komandā, un nu, es tā kā trenējos tajā farmklubā. Un jā, es atceros 11. klasē, jā, man, nu, es tā kā trenējos tajā broču farmklubā vai jaunats līgā, es atceros, un tad bija tur satraumējies ādes, bija vēl kaut kas, un man tur apmēram skolas laikā
zvana, nu, tipa, ka man jāspēlē vakarā. Tu sēdi skolas solā, jā, stundā. Es 99. sēžu skolas solā, jā, es aizēju tur tipa uz to spēli, man Andrus un Braško iedod savu fórumu. Es atceros, un tā es debitēju tajā mačā pret Ventspilu. Es vēl, man liekas, pārķēru būkma. Pret Ventspilu pat tu debitēji? Jā, jā, pret Ventspilu. Ventspils jau mums bija iedomājies debitēju, viss Daugavas sportams pārpildīts. Es atceros, es tur diezgan normāli nospēlēju tās savas minūtes, kaut kā divi asisti, kaut ko iemet. Un viena tāda epizode bija, ka man Jānis Laks uzgāzās virsū, es viņam atņēmu bumu, viņš zina, kā jau Jānka tur, viņš neiet sirdēt, viņš vienkārši uzlēt virsū un viss tur, vienkārši es pazudu zem Jānkas apakšā. Kas attiecās uz skonto, jā, tad tas bija valda tāds projekts, jā, nu, ļoti labs, man liekas, ka mums jaunajiem basketbolistiem, kas mēs bijām Rīgā, kad mēs arī spēlējām tikai uz Eiropas skatuves, ja mums bija labs konkurents Latvijā Ventspils, kas bija bišķi tā kā pieredzējis un bišķi tā kā stiprāks, ja. Vienmēr mums baigie kapiņi bija pēc Ventspila. Arī pārējās komandas bija, nu, pietiekami, zini, mums bija, nu, bija kur augt, ja. Eirokaus spēles, jūs spēlēt manēžā. Jā, Eirokaus spēles, mēs spēlējām manēžā, komanda bija, tur, zini, Gunts, Indriksons, nu, skontā, ja, mums bija labi nodrošināt, mums tur maksāja kaut kādas algas, prēmijas, bija labi treniņa apstākļi Ķeizara mežā, ja. Principā Ķeizara mežā nekas nav mainījies no tā 2000 gadiem, viss tā zāle arī palikusi. Nē, bet tā zāle tagad ir futzāls. Tātad viņi nomainīja futzāls. Nu, tur ir futbols saimnieku Riga FC, vai ne? Jā, tā kā tur bija mums labi nodrošināt treniņi, mums baroja, mēs varējām palikt arī pa nakti un baseins bija, tā kā bija īstenībā baigi labs, bija Valdis bija uzņēmies pa mums tādu gādību, ja, un tad baigi labi bija. Forši treniņi bija. Mēs arī viens otru zinām uz priekšu, tā kā, teiksim, mums bija labi treniņi, kur mēs ar Ādolu tur kapājāmies, un pēc tam mums viens otram mēs, kā saka, palīdzējām pēc tam spērt nākamo soli kaut kādos Eiropas klubos. Tas bija labs projekts, jā. Pastāstiet par šito savstarpējo cīņu, ja jūs esat kopā. Kā bija tas kapiņš savā starpā? Ko tu biji labāks pa Ādolfu un savukārt otrādā? Ne, mums bija trīs, tā kā mums bija Edmunds Olejko, tad bija pirmajā gadā. Jā, pirmajā, tad bija Ādols un es, mums bija labs tāds sparings, nu, zinu, mums bija tāds fiziskais treneris, labs tāds Valdis Meikalis, ja, kur mēs ritīgi kačājāmies, ja. Un arī, nu, zinu, Valdis ar savu pieredzi un tajā laikā jau mēs sapratām, ka tai fiziskai sagatavotībai nenormāli nozīme, un mēs visi apmēram no svara zāles neizgājām ārā, mēs bijām reāli, nu, tādi jauni čaļi, bet spēcīgi, ja, tā, un arī treniņos pie veciem bija grūti, pat mums tur, nezinu, tāda vala, mēs tur sitām, ja, apmēram, ja. Nerespektējot, ja. Jā, un arī pēc Ventspila mēs tur kapājāmies, mums mūsdien tur līdz kautiņām tur bija, ja. Tā kā, un man ar Ādolfu noteikti, nu, zini, Ādolfs, tā kā, zini, tur bija pamats saspēles vadītājs, es tā kā uz mainu, un arī negribējās būt sūdīgākam, zini. Es viņam neļāvu atslābt, un es viņu mēģināju tiet rokā, un Ādis var noteikti saprat, nu, kad es dzenos pakaļ, viņam arī jāatīstās. Tas jau ir, tas jau baigi labi, ka tā konkurence. Ir tā konkurence, un konkurence, veselīga konkurence ir ļoti labi, jo viņi dzen abas uz priekšu. Mm-hmm. Nu jā, Janki jau praktiski visu pateica, bet es saku, mums bija tie treniņi. Mēs bizojām nenormāli treniņos, jā, baigi, nu, mums bija baigā bāze, mēs viņus, nu, trenējāmies nenormāli daudz, un baigi daudz arī viens uz viens spēlējām, jā, kas arī, ko es padomāju, ka tas baigi noderēja. Mēs visi, ne tikai mēs ar Janka ar ļoti daudz, bet visi tur Sandis, Kristaps bija, Čēnoks, jā, tur bija Jahovičs, jā, mēs tur visi sitāmies treniņā, nu, visu laiku viens otru bīdījām uz augšu, un Un es atceros tie Ventspils fināli, nu, mums pietrūk tās pieredzes pietrūk, jā, un viņam arī nebija slikta komanda, viņa bija labā komanda. Viņa bija labā komanda, jā, pieredzējušiem spēlētājiem, kas jau uzvarējuši, jā, mēs tomēr tos divus titulus, kad mēs tur spēlējām, tie jaunie, mēs tomēr nebijām tas vilcējs spēks, mēs pēc tam tie jaunie vajadzēja uzvarēt, bet tu jau vēl neesi gatavs, nu, jā, tā kā, nu, Jā, tas bija tas laiks, kur mēs ar Janku īsmā iesākām tā, viens pret otru, gan treniņos sisties, un tad jau vēlāk arī apsties ap divu viens pret otru Spānijā spēlēm, un arī sedzām prasarā ļoti daudz, ļoti bieži viens otru. Jā, tā kā tas viss turpinājās arī. Es esmu kādreiz domājuši, kā būtu, ja nebūtu tāda broča un skonto, kā būtu tas jūsu karjeras ievirs, vai tagad nebūtu, teiksim, Proveps, kas ir jaunajiem, teiksim, tramplīns, vai tur, nezinu, tas pats Ventspils, vai vēl šitie vadošie klubi. Nu, būtu grieti grūtāk jaunajiem, ne? Nu, noteikti. Braukt prom noteikti, kā tagad mēģina daudz braukt prom, bet, nu, es nezinu, cik mēs būtu gatavi aizbraukt projām, jo pats redzēju. Prom nevar, ka aizbrauc, tur jau nav nekāda dāvana. Jā, jādomā, kur tu aizbrauc, kā tev tur iet, ja? Pirmo reizi aizbrauc uz to Turciju, nu, tur
bija. Nu, jābūt tiem labiem apstākļiem, ka tu esi arī prom. Ja? Tā kā, nu, vienkārši braukšanas pēc arī īsti nav labi. Bet, nu, Latvijā ja mums jāsaprot dienas beigās. Mēs te visi sēžam, priecājamies pa Latvijas izlases, ka spēlē pasaules kausā, bet tad apstāmies mums to vietējo līmeni. Ja? Tad, nu, mums jāceļ, jāmēģina celt, nu, teiksim, valstī jāsaprot, ka to vietējo līmeni vajag, lai tie spēlētāji nākt, ja, un arī teiksim, tas pats arī hokejā, ja, nu, tu pasties, tu trešā vieta pasaulē, bet, nu, vietējais čempis ir amatierisms, ja. Tā ir, ja. Nu, tad noņem līdz, noņem nost Ventspilu un VF, ja, nu, tad arī plus mīnus, jo, nu, citās komandās. Es domāju, VF noņem šo, nu, Ventspils varbūt pat jau. Nē, nu, Ventspils arī, nu, arī vēl, viņi viens cits nestrādā, nu, man liekas, ka tie, kas tur spēlē, nestrādā nekur, bet te, teiksim, budžets viņam pēdējos laikos ir diezgan nu mazāks, jā, bet, nu, teiksim, Ogrē jau čaļi, viņi vienkārši nu kā, nu viņiem ir paralēli pus komanda, jā, pus komanda, jā. Jo tu jau nevar, nu tā ekonomika. Liepā jā jaunie. Ekonomika tā izveidojusies, ka tu aizvies Rimi 100 eiro nopērc vienu maisu, jā. Nu, tā kā tev ģimene jāpabaro, nu tu spēlē, teiksim, Liepā jā Ogrē vai kas, bet tu nevari īsti nodrošināt, ka ģimene tev vai kaut kādu paralēli, kaut kādu darbu. Labi. Nu, ja mums būtu, es saku, ja mums tā kā Jānis saka, būtu vairāk tās komandas arī, jā, tad mums bet arī būtu iespējām. Bet ir jābūt diviem lieliem grandiem. Jā, jā, protams. Un ideālā variantā, ka vēl šitas te Ventspils spēlēt Eirokausos. Ja Ventspils spēlē Eirokausos, Vefs spēlē Eirokausos, un tad, teiksim, Valmiera Liepā, ja viņiem ir ideāls variants tā Ziemeļlīga. Jā. Kungi, laižam tālāk, uzgriezīšu es. Davai. Pirmo reizi šajā sezonā, kā saka, tu aparātu. Pastīsimies, kas izkritīs. Nu, ja būs sportsens, tad iesim pulsteņu radītāju virzienā pie nākamā. No kura kurš tur ir? Seksija stēle ir, ja? Ir seksija stēle. Labi, ir seksija stēle. Viens no mūsu raidījuma producenta, viens no mīļākajiem raidījumiem. Un seksija stēle mums, protams, ka ir nodrošinājis atslēgas vārdus eksotiskas vietas, kur spēlēts. Nu, zin kā, tur eksotika un seksija stēle, tur pat blakus stāv, vai ne? Eksotiska vieta, protams, būs Āzijā, kur Latvijas izlases spēlēs, vai ne? Mēs jau tev iepriekš runājām cita laika josla, pārtika, vai ne? Viss pārējais. Kas ir jūsu vietas, kur jūs esat eksotiskākais, kur spēlējuši? Krievija. nu, dalies. Nē, ne, tur vismaz ir stāsti. Jā. No, es domāju, ka es to runājuši, arī spēlētāji to ir runājuši. Jā. Tas vairāk ārpus laukuma tā dzīve, jā, kas ir, kad pa tām lidmašīnām bija, jā, tie pārlidojumi, jā, tas ir... Metru, kad es iesēdos pirmo reizi tajā lidmašīnā, es sapratu, nu, tur visi mierīgi, viņi jau ir droši vien tie krievi pieraduši, jā. Ka tur tādas skaņas no tās lidmašīnas nāk ārā, ja, ka tu gaidi, kad viņi ātrāk nolaidīsies, jo tur, nu, teikšu godīgi, tur arī pat zini, ka tur tas procents bija milzīgs, ja, tām lidmašīnām, kuras krita, ja, un pirms teikšu godīgi, pirms katra lidojuma, ka es spēlēju Turcijā, ja, visu laiku es domāju par to, ja, un ka tu nevar nedomāt, jo viņš ir tik daudz tie gadījumi un paši spēlētāji, ko es stāstīju, viņiem tas normāli, emergency landings regulāri kaut kur, ja, tas normāli tā te norma, tā kā. Labi, nu pārlidojumi viens, kas vēl Krievijā, interesants. Nu, kas kā jau, nu, tu pats zini Krieviju, kas ir. Zāles, ne? Zāles arī nebija eksotiskas savā ziņā, bet tavā laikā jau viss bija kārtībā. Viss bija okay. Es, kur spēlēju Triumfā, tur tā zāle bija jauna. Viņš šobrīd ir šitāt, kur Tīma spēlē, to tev pateikšu, viņi pārcēlušies St. Peterburgas Zenīts. Mm-hmm. Tas pats klubs, tikai viņi pārgāja uz turieni. Nē, vēl jau naudas lietām visādām, jā, kas tur notikās, jā, kad kurp kas taisa deva naudas, varbūt manā laikā jau, kas attīstījās jau labāk, jau tad viņi uz kaut kādiem offshoriem to naudu caur offshoriem sūtīja pēc tam kaut kādā veidā, ja, bet tā ir jau standarta alga, vai tie bonus, ko jums kurp kastais maksā? Nē, bonus bija konvertās, piemēram, kā pēc katras spēles bija normāla komanda pretī, labi, ko mēs skaitām normālu komandu, top 4 klubs, ja, ja tu uzvari, atnes konvertā un iedod prēmijas katram spēlētājam, mm-hmm. ja, tā bija, tur varēja apmēram 15-20 tūkstoši nopelnīt tīri bonusos sezonā, mm-hmm. ja, tā kā, nu, tas bija tāds, kas nekur nav Eiropā, mm-hmm. nekur tu tādu Nu, nekur tu tādās Eiropas klubos, tas tā nav pieņemt norma, ja? Tas ir tas, kas savādāks. Mm-hmm. Labi, bez Krievijas vēl kaut kāda eksotika tev bijusi, vai nē? Es neesmu bijis tajās valstīs, ja mēs gribam tā, nu, eksotisks valsts, nu, Spānija jau ir... Nu, to tāduši nav, basketbola tā nav eksotika, vai ne? Nu, labi, nu, tas,
Tas nevarētu tā varētu. Jānki, es nezinu, nav arī laikam spēlējis izmot Eiropā. Nekur, kur tu laikam sanāca tikai, nē, nu tikai Eiropā. Gaidu, ka pie vārdi. Nu, jā, viņš tā tev gaidīja. Lai Jānki, lai Jānki pastāst, es varbūt padomāšu vēl kaut ko. Tava eksotiskā vieta. Man ir eksotiskā vieta, es spēlējis Kazahstānā, Astanā, jā, kas jā, ir Āzijā. Un nu, noteikti, ka man karjeras lielākais kontrakts, ka man jāsaka, nu... Izcila pieredze man bija, jā, jo es sanācu kaut kādā bija īstā laikā, īstā vietā un sanācu vēl uzspēlēt tur, kad komanda bija ļoti liels budžets. Jā, bija treknējos gados, jā, un es jūtos īpaši tur, jo es aizbraucu lidostā, man sagaidīja šoferis, aizved uz dzīvokli tev pie Dominis ķerstva, jā, pie ministru mājas, tur, kur ir Nazarbājevam rezidents, tev ir trīsistap dzīvoklis, tā kā padomi laikos, ja tev viss ir eiro remonta, nu viss super dzīvoklis, tev ir šoferis, tev ir zāle, ja nu trekā, mums bija velotrek arēnā, ja, bet nu tev ir zāle, viss nodrošināts, tev maksā visu oficiāli, ja, visu algu, visu ar visiem līgumiem, tev ir šoferis, tev ir dzīvoklis, liela alga. Bet šoferis, ja, tev tā kā visu laiku ir, ja? Visu laiku, 24/7 man bija šoferis, ja, bet nu, viņam bija ģimene savajā, viņš man daudz palīdzēja, ja, viņš man vēl tagad kad bija KHL Hoits, viņš, ja viņš bija arī šoferis, viņš, jā, viņš Astans Barisā bija prezidentam šoferis pēc tam, kad viņš aizgāja no basketbola kluba, bet tajā gadā viņš bija man šoferis. Mm-hmm. Un man izdevās ļoti labas attiecības, viņš vēl ar Dinamo sūtīja uz Latviju medu no Altais kalniem tur, ja. Tā kā eksotika, jā. Jā, un man arī, teiksim, no tas dzīvokļa īpašnieks, kas man deva dzīvokli, ja, nu pie Dominis ķerst, ja, tas bija tāds arī diezgan slavens daktars Astanā, un tad es bieži gāju pie viņa arī ciemos. Man ir stāsts īstenībā, kad es biju paņēmis, es biju Astanā arī savu individuālo treneru no Latvijas Zeidu, paņēmu līdz Kristaps Zeidu, jo viņam arī bija pirmā pieredze, teiksim, viņš bija pabeidzis tā kā treneru kursus, un es viņu paņēmu līdz priekš pieredzes, jo mums bija itāļu treners, Mateo Bonaccioli, un viņam bija laba pieredze, jo viņš to treneru, viņš tā kā beigās sanāca tā, ka viņš paliek Astanā ar tiem spēlētājiem, kas ir traumēti, ka mēs esam projām. Beigās es viņam tagad dabūju, nu, tā kā darbi, ja, reāli. Viņš beigās tā kā iekārtojās. Jā, beigās iekārtojās, jo, un taisīja tur video, palīdzēja, strādāja individuāli tur ar citiem, un ritīgi labi sanāca mums. Un, ekur, Janič Ēnoks nāk, mēs varam te... Nāc klāt. Nu, tā. Tas jau ir duša speciāli. Laivā. Šitā mēs pasūtījām. Tā kā, kur es paliku? Ā, nu jā, un tad pēc vienas spēles mēs aizbraucām šito te... Mēs vinnējām kaut ko VTB līgā, mums tas dakteris uzaicināja ciemos, un tad... Tad mēs aizbraucām, un viņš būs taisīs to tradicionālo zirga gaļa, jā. Zini, es pēc spēles izsalts. Es neko, nu, tā sieva viņam sagatavojas tur zirga gaļa, mēs ar Zeidu aizbraucam, Zeidu saka, bļāns, nu es neēdīšu, ja, nu, tu, ar viņiem nu, tā kā delikatesi, ja. Es tā, nu labi, davai, pēc spēles tukšā vēderā, zinu, es iemaucu kādas pāris gabalas iekšā, tur viņi tādi nenormāli sātīgi, tādi, ja, tev jādzer tāds buljons virsū, es vēl toreiz neaizdzeru buljons, es Zeidam saku, klausies pēc pāris, es saku, klausies, tu runā viņi, bet es eju uz tualeti. Un kā es iegāju tualeti, es kādu pusstundu paliku, vienkārši bija tā, ka... Kādi tās ir gaļi? Nu, tāda, nu, kā, nu, tā jau, nu... Nē, nu tā jau garšīgi, bet nu, bija kļūda tas, kad es nebiju neko pirms tam ēdzi, zin, pēc spēles, un uzreiz tukšā dušā zirga gaļa, ja. Uj, pēc tam bija, nu, bija traki, tā kā tā man labi pieredze, bet tā ļoti labi, ļoti tādi, kā saka, viņš šausmīgi cien tos cilvēkus no Baltijas, ja, Kazahi, ja, un ļoti labi man izveidojās ar daudziem attiecības. Viesmīlīgi, tā kā, ja. Viesmīlīgi, jā, ļoti labi, nu, zini, jo mēs runājām, nu, mēs varējām sarunāties krievvalodā, ja, jo viņi nerunāja. Angliski, jā, daudzi. Tā kā, nu, man bija ļoti labi. Viņi ļoti, kā saka, viņi ļoti ciena baltiešus. Jā, un izcils gads man bija. Es biju Kazahstānas čempions, Kazahstāna kausa ieguvējs, Kazahstānas labākais spēlētājs. Un vēl VTB līgā tikām top 8, kur zaudējām iekļūšana četrniekā Nižnī Novgorodā. Jā, un tā kā labi arī naudu nopelnīja. Tā kā ļoti tāda laba pieredze bija. Baigi labi. Klau, ir Adolf tev kaut kāda eksotiska ēdiena. Tu arī pa pasauli izbraukājis. Ir kaut kas bijis tāds bez zirga gaļas kā Jankam? Ir kaut ko trāku, ka es apēdzu? Pagaršojas. Nevar, nav nekas nevar tāds? Vai tu neriskēji pārāk? Kaut kur ārzemēs, kur mēs esam braukuši. Ja nav, tā nav. Ja nav, tā nav. Griežam ratu. Tad... Krievijā cīsiņi tikai. Brokastīs. Tie bija eksotiski. Jā. Laižam tālāk, kungi. Trešais atslēgas vārds. Kur Janiči palika? Aizgāja pa darbu darīšanām.
Nu, klauna, tas seksijas tēli griežās, vai ne? Mēs ejam tālāk uz Vitautas. Vitautas, protams, ka mums ir... Kas bija Oļegas Sorokina? Jā, kaut kāds brāļu dēls. Nē, šoreiz Vitautas, protams, gāzās dabīgs minerālu ūdens labākais un minerālvielām bagātākais Baltijā. Eksu draugs jau otro sezonu veldzēs mūs arī jubilēs sezonā piektajā. Un kāda ir atslēgas vārda mums piedāvā Vitautas tagad vai nekad? Tagad vai nekad? Visu laiku atgriežamies. Jā, visu laiku šajā tēmā kaut kā jūs trāpat, vai ne? Nezinu, kāpēc. Kas ir tā pirmā tāda uzreiz, pirmais, kas nāk prātā? Nu, ja man personīgi, tad man izlases beidzās tagad vai nekad. Jā. Tad man sākās vairāk kluba karjera tikai. Un teikšu godīgi, viss nekas tāpat nenotiek. Mm-hmm. Es biju 10 gadus nospēlējis izlasē, un ja tas tagad vai nekad nebūtu, es varbūt domāju, ka es vēl kāds 2-3 gadus mazāk būtu nospēlējis. Un, man sanāca vasaras brīvs, es varēju sagatavoties, aizbraukt ar ģimeni, kur es gribu. Jā, es tiešām nospēlēju pēdējos 6 gadus ļoti labu klubu līmenī. Mm-hmm. Jā, gan Eirolīgā, pēc tam es Turcijā aizbraucu, kad Spānijā sākās krīze. Un jā, es Turk Telekom sastāvā ar Ted College tikām top 8 Eiro kausies ar vispār no-name komandu, jā, izcitām tur Sasariju un daudz labas komandas, Bambergu un tā tālāk, kas spēlē Eirolīgā. Tā kā man bija ļoti laba karjeras noslēguma fāze, tas pēdējais. Tā kā tu būtībā biji droši neapmierināts, ka tu tur tiesi diskvalificēts, vai ne, bet tāpat laikā tev bija iegūms savā ziņā, vai ne? Protams. Un, protams, ka nedaudz iekšā sēž tas, ka es varēju iedot savu pieredzi, varbūt pēdējos gadus kaut kādus divus, kur nospēlēt, ja, ko es arī galvā biju domājis. Bet, nu, kā ir, tā ir, tāpēc es uzskatu, ka viss notikās. Tā kā vajag notikties. Mm-hmm. Un es teikšu godīgi ļoti apmierinās to, kā man viss beidzās. Jāne? Nu jā, es tur biju no pirmās dienas līdz pēdējai tagad vai nekad. Jā. Nu, noteikti mums bija personības tā izlasē. Nu jā, tur, nu zinu, Ādas, Kambis, tur Biedriņš. Jā, nu, tā bija tā laika. Tur bija visi šķēli. Tā laika All Stars. Sāns Valters. Tā laika All Stars. Viņš beigās traumu dabūja. Nu, kaut ko mums varbūt nesanāca. Jā, kur, varbūt treners nemācēja varbūt līdz galām tikta mums galā, jā, jo mums vēl bija Uvels, kas bija pieredzīta. Aigars, man liekas, Vītols. Tivetā viņi, man liekas, divi vecē vēl. Jā, Uvels ar Aigaru, Vītoli, jā, tu mēs tur vesels bars jaunie. Nu, kaut kur nesanāca. Jo mēs jau tur uzvarējām vācieši, bet tad mēs tur dabūjām laikam no krieviem un frančiem iekšā, un tad mēs tur nezinājām, pa cik tur jāuzvar, ja. Reāli tas viens punkts arī tur, kā saki, īsti līdz galam. Uzvarējām, būtu uzvarējuši, ja būtu tikuši, tad viss varbūt nebūtu nekāds tur stāsts par to, ka nekad tā kāmas nebūtu tam tur zobi izsits vai ko tur. Bet, nu jā, tur kaut kas nesanāca, kaut kur aizgājām vienreiz tur paballēties, tur, nu. Bet sezonas jau īstībā mēs... Nu jā, mēs, varbūt. Jā, tā kā mēs visi kopā tur aizgājām. Jā, bet tā nevar sūdzēties, treniņi jau bija labi tur, un viss bija varbūt nu, kaut kā nesakrīta tajā gadā. Bet nu čai, nu labā ziņa, nu ir ko atcerēties tagad, pēc cik gadiem, vai ne? Nu ir ko atcerēties, nu arī labā lieta, vai ne? Jā. Bet visi gāja kapā, visi trenējās, tur nebija. Es arī domāju, nebija tāds kaut kas, vienam kaut kas. Nu, vienkārši izgājām ārā, tur kaut ko nesalīmējās, tur nu, sanāca tur kādam ilgāk tur un bišķi ar skandālu. Nu, beigās tur sanāca liels skandāls, jā. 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 Nē, nu kā lai saka, vienkārši nevajadzēja netīro veļu mazgāt, un tas arī viss. Vajadzēja kā neaicina, to jau mēs esam pārunājuši. Jā, to mēs. Nevajadzēja beidzās neaicina uz izlases, lai viņi apdomājās, un pēc tam nevajadzēja tur kaut ko sāršu tos. Tas jau tā jau ir vecs dziesma. Labi, pie jaunām dziesmām atkal mums palīdzēs nokļūt tās Domina Shopping tēma. Rats atslēgas vārdiņš kārtējas mums tūlīt izskatīs. Pastīsimies, ar kuru no mūsu atbalstītājiem sadarbībā atkal mums griežās. Vitautas ir sporta centrs. Jusks. Jā, mums Jusks ir, kā saka, pēc kārtības. Jūskam mēs, starp citu, esam pateicīgi par mūsu studijas iekārtājumu. Jaunāk, kā jums patīk Domina Shopping? Starp citu, jaunā mūsu studija. Mēs to krēslu varam ņemt līdzi ar ādu. Nu, gan jau, ka varēsiet, ja sarunāsim. Jā. Jūs jau varat, zin kā,
jūs jau pirmo režīmu atnācāt. Jūs, ar citu, aicina sākt skolu izdevīgi, biroja krēsli, galdi, plaukti un viss tur, kas tik mājai nav vajadzīgs, lai lūgt jūs kā. Un jūs, kas mums piedāvā savā ziņā parunāties jums vienam par otru, kas bija jums tie plusi? Es jau pirms brītiņu to vaicāju savā ziņā, bet tāds jūsu savstarpējās lietas, ja mēs skatāmies, kas kuram bija labāks, kas kuram varbūt nebija tik labs? Viens par otru, novērtē tu, nu, Adolfu un Adolfs pēc tam Janku. Kas nebija... Laukumā, es domāju, tādā nu, spēlētāja izteiksmē. Janki, iesāc tu šoreiz. Nu, noteikumi nebija tāds ātrums kā Adolfam, jā, varbūt... nu, tā nekaunība līdz galam, kas bija Adolfam, ja kaut kādā ziņā. Tu taču arī biji nekaunīgs. Nē, nu jā, bet es varbūt to paņēmu no Adolfa, varbūt, nu, kaut kādas lietas, jā, jo, nu, noteikti arī, nu, arī trenējos vairāk, lai es būtu tā kā, nu, teiksim, tik ātrs, tā kā viņš, vai mēģi kaut cik pietuvinātos viņam, jā, un nu, kaut kādā ziņā nekaunība arī, es domāju, ka iemācījos no Adolfa, nu, nu, nebija tāda piespēle kā Adolfam, jā, nu, vairākas lietas, jā, jo Ādis bija ļoti talentīgs, teiksim, tieši uz piespēle, ātrums, jā, arī to, tas, kā viņš tur savāca komandu, ja vajadzēja kādam iedot iekšā, iedev iekšā, jā, tas varbūt man nebija līdz galam tādas tās īpašības, jā, un bet, ja skatoties pēc tam, jā, tad es viņus kaut kādā ziņā, pēc tam man viņus parādījās, jā, varbūt es arī kaut kādā ziņā aizguvu viņus no Adolfa, to, ja mēs, nu, Es tā domāju. Tā kā man... savā ziņā tu var teikt, ka tu daudz arī no Adolfa esi paņēmis, nu, jā? Nu, teikt, jā, es esmu paņēmis, jo es jau arī, nu, tā kā viņš jau spēlēja bročos, tad jau var arī bija kaut kā, nu, kā jau es teicu, jābūt noteikti katram basketbolistam kaut kādam piemēram klubu, jā, un tu seko līdzi, nu, jā, un, protams, kad, nu, zinā, Ādis bija tur vecāks bišķiņ pa gadu, jā, bet viņš jau bija lielajā komandā, un tad jau tu seko līdzi, tur kā Holdens spēlē, kā Adolfs, kaut kādas lietas mēģina tur. Tur, nu, attīstīt tā kā viņš vai mēģini iemācīties tā kā viņš, ja. Tā kā, nu jā, tās lietas arī, bet, nu, man patīk, jā, ka viņš ir nekaunīgs un tā piespēle bija un ātrums. Nu, saslavē, Adolf, tev baigi. Pa Jānu? Nu, Jānka, es tev saku, tāds darba spējas un attieksme tajā laikā. Ko viņš rādīja un ko arī viņš pēc tam jau arī, nu, kāds viņš bija izlasē un visur klubos un tā tālāk, ko es redzēju un ko pa viņu runāju, jā, tas ir viņš bija varbūt sākumā nedaudz piezemātāks, bet viņš pamazām un ļoti mētiecīgs, teikšu godīgi, pat vairāk divreiz nekā es, jā, un tāpēc arī viņš dzīvē no saldas sasniedz to, ko viņš sasniedz, un viņš bija spēcīgāks pa mani vienmēr, nu, kā es tāds mazāks, trauslāks, fiziskāks, jā, tas, kas viņam bija. Un ko es ļoti novērtēju, ja, kad es arī teicu jaunajiem stāstu, viņam bija ļoti labs metiens, ja, kas iznāk no bloka, ja, arī, nu, vienalga pēc dribla vai arī iznākot no bloka, bet ko viņš attīstīja? Viņš attīstīja, tā kā Jānis saka, viņam nebija tā piespēle, ja, bet viņš to attīstīja gadiem ejot. Uztrenēja, mācoties, tā kā viņš saka, viņš daudz lietas arī no manīm paņēma un iemācījās, bet viņš iemācījās spēlēt pick and roll un iedot piespēli pēc pick and roll, ja, ko viņš arī sākumā nemācēja tik labi, ja, un arī iedot vēlāk arī piespēli tādu, nu, teikšu godīgi, bija tā sākumā, ka dažreiz Janka, tu esi pilnīgi brīvs, viņš tev neredz un nevar iedot to piespēli, bet, nu, to, ko es redzēju, ko viņš ar gadiem sasniedz un izdarīja, es domāju, kad, ja mēs tā salīdzinām manu talantu un viņu talantu, tad, tad viņš dzīvē tika tur, un es esmu zem viņa, jā, varbūt tie klubi, jā, mēs paskatāmies, kur viņš spēlē, kā viņš tika izlasē tālāk, tā kā. Tu te mēs redzam būtībā divas piemēras, ka būtībā nevienmēr talants ir augstāk par darba spējām. Nē, nu, kā, tā mēs varam būtībā teikt. Basketbolistam arī nu, talants, bet tev ir jābūt kaut kādai veiksmē, jābūt kaut kādiem īstā vietā, īstā apstākļu sakartība, to sportis, nu, to citreiz tur sanāk, nu, kā sanāk, tāpēc arī, nu, katram ir savs kaut kāds stāsts. Nu, es, nē, zin kā, es trenējos daudz, es arī, nu, attīstīju arī sev pie visādiem treneriem un tie tālāk, bet tomēr man nu, vēl vajadzēja bišķiņ, ja kaut kādas lietas samazināt, ja mēs jau par to esam runājuši, ja. Daudz kā, nu, kas man nedaudz, bet varbūt pietrūkt to līdz galam, ja. Līdz galam. Visu pazīstam šodien. Jo talants jau man bija, un es varēju spēlēt top līmenī, jā, bet es domāju, ka šobrīd to nenožēloju, jo es varu iedot to jaunajiem. Un tāpēc es arī uztaisīju daļēju akadēmiju, jā, ko es varu iedot ne tikai trenējot viņiem, bet arī runājot un stāstot. Tu tagad dalies arī tam savam kļūdām, ko tu esi pirmās. Jā, arī pa lokanību, kad es pilnīgi, jā, mēs parasti skatījos Janku un tā.
pasmīnēja, viņš tur vienmēr lokās un tā tālāk. Es kā ienācu zālē, tai sāks trenēties un arī aizgāju un nelocījos. Līdz kādiem 28 gadiem, 29, ja. Un tas varbūt arī bija tas 30 gados, kas sāk muskulītes ieplīst, vēl tur kaut kas. Un es tiem jauniem arī šobrīd stāstu, ja, kad tās lietas, ja, ko es nedarīju un ko es pieredzēju, ja, pēc tam, lai viņi neatkārto tās kļūdas. Ja, protams, katrs jau katram būs savu tā karjeru un tas kā, lai saka, tā dzīve, ja, bet es mēģinu palīdzēt viņam. Mm-hmm. Aiziet, griežam tālāk vēlreiz mūsu Dominiku Šoping ratu. Es jau iedomājos, Vefam 65. sezona, Eksim 5. sezona. Labs, Vefam šobrīd jubilējas sezonā, ne tā, ka mums abām, kā saka, mūsu tuvām lietām. No Lido, uz paiku. Labā, šo gan es gaidīju, un jā, te mums būs iespēja nedaudz mazai izklaidēs. Pirms pastāstīšu, tad galdspēļa zīmols taktika sadarbībā ar Latvijas basketbola savienību ir radījis jaunu galdspēli basketbola aliasu. Noteikti esat spēlējuši standarta aliasu, bet šajā spēlē ir apvienots aktuālākais no Latvijas basketbola mūsdienām un vēstures, kā arī populārākie basketbola termini un pasaules lielmeistari. Tā kā mums ir iespēja, šodien es gribu jums iespēju iedot uzspēlēt aliasu, vai ne? Es domāju, ka mēs neņemsim varbūt laiku, bet iedosim jums katram, es nezinu, cik kartiņas es pats teikšu, nu cik Jāni tev pietiks, piecām kartiņām pietiks? Pietiks, jā. Adolf, man iedosim piecas kartiņas. Un neskaties uzreiz, Jāni, jā? Tad bet ejam uzreiz laikam cauri, jā, pa pirmajām mums būs iespēja. Laiku neņemam, es vienkārši vienā brīdī teikšu stop, vai ne, un tad paminam. Kā mēs, no sākuma. Skaidro kaut kādu. Adolf sāk skaidrot, Jānka min pēc tam otrādāk, vai ne? Davai. Nu, davai. Kungi, aiziet. Divi vārdi. Pirmais ir, kas saistīts, kas notiek pēc spēles, kad tev prasa visādas jautājumas. Tā ir, nu, press conference. Jā. Vēl, super, nākamo. Jā, laižam, laižam. Es nākamo vai viņš nākamo? Kādu brīdi. Nē, tu tagad. Tikai tu. Viens vārds, tā ir īpašība, ka tu, nu, ka tu, kā lai saka, nebaidies uzņemties pēdējo metienu, kā saka pa tev spaltā, viņam ir liela... Liela sirds, liela pauti. Nu, es varu palīdzēt, Jānka? Vai palīdzēt? Augstasinība, ne? Jā. Augstasinība. Jā. Jā. Divi vārdi, tur, kur tu pārģērbies. Dērbtu. Divi vārdi. Pirmais ir tā, kur... Komandu dērbtu. Jā. Jā. Es atvienu, Jāni, kas ļaušu tev. Tu jau visu izlasīt. Nē, es neesmu lasu. Labi, pēdējo vēl vienu, vai es atminēsiet? Viņš ir Tel Aviv Maccabi uzvarē Eirolīgu treners un bija Cleveland Cavaliers vienīgais. Spakie? Vienīgais Eiropiec, kas bija treners, man liekas. Spakie? Jā, viņš, nē. Lebronam viņš bija treners. Viņš Jasikevičs arī trenējis. Ā, David Blatt? Jā. Olam, tad nu, vēl vienu vārdu. Vēl vienu? Vārdu. Nu, ar ko tu slaukies pēc vīles? Nu, jā, aiziet, nu ko, mainamies lomām. Forš, man liekas, Janka, tagad tava iespēja. Nerāda arī man, varbūt es arī kaut ko piepildīšu Adolfu. Ok, pēc spēles tas baltais papīrītis, kas tas ir? Nu, ko tu tur, apstīsi? Ko dēlīts? Nē, nu pēc spēles, nu, ko tu esi izdarījis? Tehniskais spēles? Protokols. Nu, jā, protokols. Kā viņi sauc? Nu, statistika. Jā, pareizi. Okay. Nu, spēles laikā, kad abi kaut ko viens otram izdara un viņi kaut ko saņem, kas tas ir? Alga? Nē, nu. Jā, uzreiz algu saņem. Nē, es nesu spēles laikā. Abi sakašķējās, ja viens ar otru vai viens iesaka otru. Tehniskā piezīme. Tas ir nesportiska piezīme. Apuse, viens otram. Kas ir New York Rings zvaigzne bija? Carmelo Antonis, jā. Kā sauc to basketbolistu termiņu, ka tu skrien ātrāk nekā bumba? Kā sauc, nu kad tiesneši nošvilp? Nosteigāts, kas? Nu jā, bet kā sauc to? To ir termiņu vienkārši? Jā. Nu, nosteigāts. Nosteigāts, jā, bet... Bet viš savādāk. Divreiz driblēts? Nu, nesta bumba. Nesta bumba. Nu, pēdējais vārds, jā. Tu pasaki divu vārdu. Jā, tagad... Enzels aizgāja trenēt, tagad ko? Daugavpils, nē, Daugavpils komanda? Jā, kā viņi sauc Daugavpils, kas? Tas nezinu, Daugavpils, kā ir tu otrs tas? Nu, pareizi, Daugavpils universitāte. Un pēdējais, sastais, jā, tad sapņu komandas kapteins, kas bija? O, es nezinu. Nu, kā tu nezinu? 35. gadā. Garais, Krūmiņš? No? Nē, sapņu komandas. Nu, pasaka viņam, un es jums dāvinu. Pagaidi, es nu man no galvas izkrit. Jurciņš. O, tas nezināju. Adolf, vai tu varētu patrenēties, jā?
Jā. Tev Alijas basketbola īpašais, kā saka, un Janka tev arī. Paldies. Jā, no, tā, ka varēsiet spēlēt. Bet filmes es redzēju, bet man draugu ģimenes lokā varēsiet uzspēlēt. Un es atgādinu, ka šo spēli jūs varat nopirkt, iegārēties gan XS rotaļlietās, gan arī citās tirdzniecības vietās. Galda spēļa zīmols taktiks sadarbība ar Latvijas basketbola savienību izveidojušo šo galda spēli. Guns Keisels šito? Varbūt. Varbūt arī Guns Keisels piedalīsies. Tik smalk, es nezinu. Interesanti. Tā, šito. Jā, noliec viens komplektiņš paliks arī, kā saka, Domina Shopping rīcībā. Nu, ko, griežam tālāk to rātu, pastāmies, kas tad mums ir atlicis. Mums ir atlikušas, manuprāt, vēl trīs lauki, ko uzgriezt. Un tad jau skatīsimies, ko mums nesīs kārtējais lauks. Tā, jūs, kas mums Lidota, bija... Ne? Lido mums. Nu, protams, par Lido droši vien, ka komentāri liek, vai ne? Gunārs Cirsons un Lido ēstuvīt tepat blakus, starp citu mūsu studijai. Un, jā. Un ko tad mums Lido piedāvā? Kaut kā visi velk uz to. Tusētāju paaudze. Adolfi, šis ir tev atkal jāsāk. Ģenerāls iedeva tos. Viņš mūžīgi te teica, kā viņš teica, iepriekšējā bija... Zudusī paaudze. Zudusī, tad bija tusētāju paaudze. Kas ir tagad? Es pat nezinu, kas ir tagad. No. Tagad vajadzētu iedodam tagadēji paaudzei kaut kādu nosaukumu. Iedodam. Ot šeit kopīgi izdomājam tagad. Jūs, es domāju, ka jūs to varat atļauties izdarīt. Ko mēs varam iedot? Kā mēs nosauksim šo paaudzi? Es jums piepalīdzēšu. Gadžetu paaudzi. Gadžetu paaudzi. Labi, Jāni. Ļoti labi, Jāni. Perfekt. Ļoti labi. Tagad tik klusums. Ir vēl variantu. Šis ļoti labs. Īsmā. Ir vēl variantu, vai mēs iedam uzreiz gadžetu paaudzi. Jā. Tā arī paliek. Tā, es domāju, ka gadžetu paaudze ļoti labi. Varbūt tas nav tieši kontekstā uz izlasi, ja, bet ja es tieši paskatos, paaudze, ja, tad nu, principā pēdējos gadus visās profesionālās komandās ir, kas pietrūkst, ģērtuvēs kņada. Mm-hmm. Jā, kņada pietrūkst tāpēc, kad ir telefoni, ja, ir visi tie WhatsApp, Twitter, Instagrams un visi. Ja kādreiz nebija, kādreiz bija taustiņa telefons, tu aizvēji, okay, kāds tur īziņa atnāca, atsūtīts vai ko, bet nu, nav tā, teiksim, tā sēž, komunikācija. Visi, jā, visi sēž un vienkārši nu, tādā labā nozīmē, nu, kā saka, aprunā viens otru, bet tā labi, nu, zini, kaut kādiem prikoliem vai kaut kā, ja. Un kas piedod ar tai komandai tādu tā kā auru, ja, tā kā tādu, nu, Nu, visu izrunā dzīvību, jā, kņādi, tas tāpat kā aiziet uz Spānijā, ja tur uz kaut kādu restorānu, kafetnes, tur tā kņādi ir, ja Latvijā mums nav tās kņādes, ja man tā kņāde patīk. Un tas pietrūkst mūsdienās ģērtuvēs, ja tu aiziet, teiksim, arī jaunatnes līgā, nu tas tāpat kā īstenībā jaunatnes līgā, tu aiziet apsties kādu jaunatnes treniņu, tu iei apskaties, ja un viss ir klusums ir, ja, nu, ka viņi nekomunicē savā starpā, viņi nerunā treniņā, ja nekliedz vai ko, ja, vienkārši labi vai slikti, bet neviens neko nekliedz, visi klusumā, ja. Es domāju, Ādis man var piekrist, ja jauniem. Stabili. Jā, kad nav tas skaļo. Jā, un aiziet uz ģērtu un tur ir gadžets, ja neviens ar otru nerunā, tie domās, tu treniņā nerunā, visus tos basketbola termiņus un tu aiziet. Jā. Ļoti labi. Skatītāji, tie, kas mums skatās sportscenes.com komentāros, var ieteikt savu piedāvājumu, varbūt ir labāks, bet man liekas, kad X ir iedavuši šai paudzē, vai ne, to nosaukumu un to vārdu gadžetu paudzi. Janka, paldies tev, spēcīgi. Jā, pa 2000. Gadiem mēs vēl parunāsim, viņiem vēl laiks būs, bet es domāju, tie 90. Kas ir līdz tiem kaut kādiem 2010. Gadiem, kas ir dzimuši 9, tie jau atkal būs atkal jaunā, es domāju, tur jau būs atkal kaut kas vēl. Mm-hmm. Tiem vispār liekas, ka viss no debesīm nokritīs. Tur varētu izdomāt vēl kaut kādu citu paudzi nosaukumu viņiem. Labi, baigi labi, gadžetu paudzi, super. Ļoti labs. Super, Janka. Nu, ko, kas tad mums ir palicis? Mums ir palicis Domina Shopping, lojalitāte. Mums visu laiku seksīs tā jau čaļi griežās. Kas notiek? Kas? Mēs laikam baigi seksīgi esam ar jā. Kas mums ir? Mums ir kafijas draugs, vai ne? Nu, par kafijas draugu es jau arī jums pastāstīju, vai ne? Jā, mēs tam padzēsim kafijas draugam. Paldies. Tieši tā. Un par kafijas draugs, starp citu gribu, lai jūs apstiprinat vai noliedzat vienu baumu. Tālais 14. Gads, Panathinaikos. Ādolfs esot sākotnēji vienojies ar klubu un beigās Janka aizbrauc. Tā bija tiešām? Kā tur bija? Tur bija īsmā baigi. Izstāstīt vienreiz pa visām reizēm. Nezinu, es no savas puses izstāstīšu, kad nezinu, cik es varu daudz ticēt arī tam aģentam īstenībā. Ja? Jā. Kad es jau biļetes jau biju nopirkts, līgums nebija parakstīts, bet tulīt es jau gaidu. Tulīt gaidu, ko prī kontraktu parakstīt līgumu. Un Janka man zvana. Pagājuši kaut kādas stundas, jau tūlīt, kad es braukšu, nu, braukšu tūlīt uz Atēnām, jā, un Janka saka, jau man arī Panathinaikos piedāvā. Jā, un
Un tā tur tas izvērās. Beigās sanāca tā, ka Jankam atsūtīja kontraktu un Janka aizbrauc. Jā. Un es tā kā zinu, kā nedaudz uzmetu lūpu. Jā. Zinu, kā mēs tomēr savējie, bet es uzskatu, ka bizness ir bizness. Un beigās izvērtās tā, ka es aizbraucu uz Turciju, uz Turku Telekomu un dabūju paca labu līgumu. Un Jankam baigi izvērtās ļoti labs periods. Un viņš baigi labi nospēlēja tieši tur un palika. Viņš parakstīja laikam uz 2 mēneši, ja? Tu pats varēsi pateikt to. Pārbaudes laiks. Un pēc tam viņš palika, jā, un pēc tam viņš palika līdz sezonas beigām. Bet tu sākumā bija kaut lopu uzmets tomēr, ja? Noteikti, mēs jau Janka arī nerunājām kādu laiku. Jā, mēs nerunājām kādu laiku un zikā, mēs tomēr bijām čomi visu laiku un spēlējām viens pret otru un visu laiku sazinājāmies un tā tālāk kādu laiku mēs nerunājām. Un tad Janka uzvanīja un tad viņš tur arī pateica, zin kā, domāju, vai pietiekts, es tur iekšā to tur. Tad mēs visu to tā izrunājām, ka tas īstenībā ir, nu, tā tas notika un nav ko sēdēt tajā pagātnē. Un apsies, kā izvērtās viss tas. Kaut kā tā. Jā, tā versija. Es jau minēju pirms tam, ka nu, jābūt kaut kādā īstā laikā, īstā vietā. Un arī draugi, kas spēlē basīt, viņi arī savā ziņā ir konkurenti. Ja? Okay, mēs spēlējam tur izlasē kopā vai ko, bet nu, mums jau arī tie līgumi un kaut kādas komandas. Ja es būtu, teiksim, serbs, jā, tad nu, baigi neviens nebūtu ne kaut ko skandalējies, neko. Mēs sanācām 2 latvieši un vienā dienā runā, kā Ādis brauks uz Panathinaikos, jā, un man no rīta zvana aģents, viņš saka, nē, treneris pārdāja, viņš tomēr grib tevi, jā, un man atsūta līgumi. Jā, nu, protams, kad ir no vienas puses, nu, Ādi vietā, protams, ka stulbi ir, ja, nu, noteikti es būtu viņa vietā, es ar stulbi justos, ja, bet no otras puses, nu, kā jā, Ādis teica, biznes ir biznes, nu, un ja es būtu kaut kāds cits valsts spēlētājs, ja, tad tur, nu, nebūtu vienkārši nesenāts, ja. Kruta, cik kruta, kad ir tāds klubs un 2 latvieši. Iedomājos, un tie, jā. Tur bija Ivanovičs treneris, un nezinu, viņš kaut kā, nu, nezinu, tur jā, tāpēc arī, nu, ja tu neesi parakstījis, labāk nesaka, ka tu esi parakstījis vai kaut kur nepublicēji vai kaut kur, tāpēc, nu, noteikti kaut kādā ziņā arī mācība abiem vai kā, bet, nu, es domāju, nu, vienkārši sanāca tā, kā sanāca Ādim, tur izvērtās labi, man tur izvērtās labi, beigās jau viss bija pa lielam tā, bet, nu, tā, protams, tie žurnālisti un viss uzpūt, nu, jā. Tas jau arī jāsaprot, jo, nu, kā saka, 2 latvieši tādā klubā, jā, nu arī kaut kas, bet nu... Bet teikšu godīgi, es esmu priecīgs, ka es neesmu, bet ja Jang bija, nu kā, viņam tas ķermenis, tas, viņš var, viņam, jo, viņš bija, bijis nu, pie Urlep, tur trenēties. Nežēli, nežēli. Jā, es tur varbūt nebūtu izdzīvojis, varbūt dabūjis traumu kaut kādu. Tas diamantīts, tam tur tas bija nelaimīgs, ka tas Ivanovičs ir. Bet nu man izvērtās labi, jo es noslēdzu, tā ka viņiem principā vajadzēja uz 1 mēnesi, jo tur bija tas viens spēlētājs traumēts, ja, un es to mēnesi ļoti labi nospēlēju, tur bija Eirolīgā, man liekas, bija 16-14 trojkas, man bija tur 90%, kas bija, nu, man uzreiz piedāja uz 2 gadiem līgumu, ja, nu, un tā kā es nospēlēju 1 sezonu Panathinaikosā, tur uzvarēju Grieķijas kausu, tur bija kaut kāds tur topā bija trojkās, ja, Eirolīgā bija top 8, tur, nu, Grieķijas čempions zaudējām Olimpiakosam, ja, bet, nu, bija okay gads, un es atceros vēl vienu lietu, ka es spēlēju visas spēles, un visu, es nevienu treniņu nenokavēju. Kā es atbraucu 1. septembrī, tā es līdz kaut kādam 10. jūnijam, visus treniņus, visas spēles, nevienu neko neizlaidu, ja, tas man bija tā kā tāds gads no A līdz Z, ja es sāku. Tu jau dzelzis bija. Jā, tā kā, bet, nu, tur mainījās, mums nomainījās, nezinu, kā 10 spēlētāji pa to sezonu, jo visiem bija traumas, jo bija slodzi. Smagas, bet es biju viens pats tur un es kā vienmēr ātrāk sagatavojos sev un man baigi labi. Es arī uzstādīju mērķi, es gribu, nu zini, tādā klubā to es ticu, ka tu ieizmanto tā iespēju un es arī visos treniņos mēģināju. Ja man ir kaut kas sāpēja vai es biju slims, es neteicu, es vienkārši trenējos. Mm-hmm. Ja, tā ka, nu, atšķirība varbūt no šitās paaudzes, ka te raud pa katru sasitumu. Ja. Oh. To mēs arī parunāsim nākamajā atslēgas vārdā, bet Jāni, ko tu uzzvana Adolfam, ko tu viņam saki, klausies? Nē, nu, zinu, kā, nu, Ādis pirms tam man zvanīja, man liekas, iepriekšējā dienā viņš saka, nu, ka viņš brauc uz Panathinaikos, bet laikam vēl nav parakstījis, bet nu tuvi ir, ja, un iedomājies nākamā dienā es jau arī aģentam saku, bet tur Valters nebrauc. Un tad, nu, tur arī īsti nevarēja saprast, kas tur ir ar Ādi aģenta, manai aģenta, ar to Panathinaikos, tur, nu... Kas tur notika? Nu, vienkārši pārdomā, no Ivanovičs. Aģenti var savā starpā, nu, zinu, varbūt kaut kas pēdējā brīdī, tirgojās, nezinu, kaut kāds feedbacks nemās. Ienāca pa Adolfu, vai vienkārši kāds feedbacks pa manīm, nu, tur, un viņš varbūt labāks ir, vai nu, tajā mēs situācijā. Mēs to nemaz nezināt arī, mēs nezinām, kas tā aizkulisēs, tāpēc es nekad man arī piedāvāju pa aģentu, bet aģentam savā ziņā visu laiku kaut kur jāspekulē vai jāmel
spēloju, jā. Netīri, vai ne, tas savā ziņā? Nu, tas ir savā ziņā kaut kur arī netīri jānospēlē citreiz. Nu, tāda ir viņa specifika. Jā, jā, protams. Tāpēc, nu, es neesmu aģents. Nu, labi, un tagad viņam zvani, un ko jūs, kā jūs izrunājāt to visu? Kā, kur... Nu, arī jau, protams, kāds, nu kaut kāda situācija nebija patīkama, bet no otras puses labāk pazvanīt un pateikt, nekā tur apmēram aizbraukt un nepazvanīt, jā. Tur jau protams. Arī, nu, bet, nu, kā jau es minēju, nu, situācija bija tāpēc, ka divi latvieši tā, nu, tāpēc bija tāda, nu, kā saka, uzmanības centrā mēs bijām. Mm-hmm. Super, forši izskaidrot situāciju vienreiz pa visām reizēm, tas ir tagad skaidrs, vai ne? Protams. Nu, pēdējais mūsu grieziens, es nojaušu, ka mums nav bijis Domina Shopping, vai ne? Mums trāpīs. Vai man izdosies uzgriezt? Nu, Tas, ka nē, un atkal mēs, protams, uz basketbolistu mīļāko veikalējam. Domina Shopping lojalitātes aplikācija. Viss vienā digitālā klienta karte, aktuālās kampaņas, lielākās atlaides. Tas viss Domina lojalitātes aplikācija. Aicina arī kungi jums noteikti pie tās tikt. Un, par lojalitāti runājot, izlase un patriotisms. Un arī savā ziņā tāda lojalitāte, ar ko jūs esat savā ziņā izcēlušies, vai ne? Janka kā vēl jau vairāk kā izlases kapteins, vai ne? Vienmēr ir plēsies izlasē. Kas ir tas, ko jūs esat darījuši, varbūt ārpus noteikumiem, lai spēlētu izlasē? Varbūt kad traumiņi kādreiz ir pieslēpti vai noslēpti, ko droši vien jūsu laikā varēja varbūt nedaudz vienkāršāk izdarīt. Tagad droši vien, ka noslēpt kaut ko ir bišķi sarežģītāk droši vien, tā medicīna gājas uz priekšu un tas viss ir sarežģītāk, ne? Nu, kas ir darīts traks, lai spēlētu izlasē? Tā ir lojalitāte. Nu, es personīgi varu pateikt, ka es gadiem neesmu izlaidis nevienu, teiksim, ciklā nevienu treniņu. Ja? Nu, es esmu piedalījies visa no A līdz Z, ja? Kas ir ļoti īstenībā nu, grūti to izdarīt. Ja tev iedomājies kaut kā 2-3 mēneši, tev izlasē jātrenējās gandrīz katru dienu, ja? Un tev ir bijuši kaut kādi sasitumi vai kas, bet man tā psiholoģija vienmēr tā, ja tu esi koncentrējies fiziski spēcīgi sagatavot to ķermeņu, ja, tad tas trauma risks ir daudz mazāks. Ja, un es ar tādu fokusu vienmēr gāju. Ja, es vienmēr zinu, nācu pirmais, paliku pēdējais, masējos, staipījos. Man pat nebija doma, ka es nevarētu trenēties, ja man ir kaut kas sāp. Ja. Mm-hmm. Tagad es paskatos mūždien paaudzi, ja mums ir kaut kāds mazākais sasitums, tās uzreiz ir magnētiskais, ja. Uzreiz ir kaut kāds, un citreiz man pat es nopietni gribās ielikt kādam. Ja. Vienkārši, nu, bļāvis nopietni pat tādu tur sasitumu, apmēram, jāsūt uz magnētisko rezonansu, mm-hmm. bļāvis magnētiskā rezonanta pāris sotak maksā, ja. Tas uzreiz klubam mīnus, ja. Tur apmēram, tur neredz neko vai kaut kas tur bišķiņ. Nu, es pat, nu, ja es domāju, ja es uztaisītu savam ķermenim magnētisko, tad tu nevien, nu, tur pilns kaut ko atrast, ja, kaut kādiem tur mazajiem sasitumiem vai plīsumiem vai kas, bet tas jau ir tas, nu, teiksim, tas raksturs vai tā griba, ja, un dēļ tā tu arī, man liekas, sasniedz kaut ko tai sportā. Ja tu visu laiku raudās vai čīkstēt, ka tev tas sasitums vai tev tas sasitums, nu, man liekas, tas nav nopietni, ja. Tā kā, nu, bet tas varbūt, nu, man tikai individuāls, nezinu, kā Ādi. No tu līnijas paklausi, ko Ādis teiks par lojalitāti. Izlase ir izlase, un tas ir tā vieta, kur tu aizbrauc ar prieku, ar sirdi, ja, kur tu satiec savus spēlētājus latviešus, ja. Un kas šobrīd notiek arī dažreiz kaut kur atsaka, ja, izlasē, mums tāda nebija varianta, ja. Mēs gājām un spēlējām, un mēs gājām, tā kā Janka teica, vienalga, kas tur bija, ja, un es arī vienalga, kādā situācijā es biju, gāju un trenējos, un es vienmēr atdevu visu, un man izlase tas bija tas, kas vienkārši tajā laikā kaut kā trāpījās, un atkal mēs atkal gribam tur pieķerties pie tā 9. Gada, bet, nu, es saku, es iespējams būtu nospēlējis vēl līdz 2016. Izlasē. Man būtu gājis un mauc. Jā, tā ka es gaidīju visu laiku to izlasi. Ja? Nu, tu spēlē it kā klubā, bet tu gaidi to vasaru vai tu gaidi to sabraukums, kas ir sezonas laikā. Ja? Un tie joki, pačakarēt viens otru, nu, tas tu ne klubā jau tur jāt, bet tas kolektīvs, ja, tas foršais, ka tu okay, viss. Tev tur ir kaut kāda līguma vai kas, bet tu tāpat atdo visu izlasē un tas, ka tu spēlē pilnā arēnā pie saviem skatītājiem vai savas ģimenes, tas, man liekas, ir tas basketbols, tas labākais, kas ir nekāda nauda, pa to tu nenopirsi pa tās sajūtas un pa kādu naudu, ja, nu. Tāpēc es saku, nu, okay, tev līgums, protams, ka tas ir svarīgi, ja. Bet tāpēc jau tu spēli izlasē, tev tur viss ir apdrošināts, ja, tas nu, viss ir pakārtots. Tas viss ir pakārtots, ja, un tāpēc, un sīkā, tu atsakies no ģimenes, ja, tu tur neesi ar viņu kopā, tu jau tā 10 mēnešus cietumā, ja, tad tu atnāc uz izlasi, nu, pieņems, es viņu pa cietumu sauc, nu, ka tu esi klubā, ja, tas ir 10 mieti. Jā, nu tu nekur ne pa labi, ne pa kreisi, jo tev ir divreiz nedēļā spēles un tā tālāk. Bet
Bet atbrauc un tu vēl atsakies no ģimenes, ja, bērni, tu vēl te 2 mēnešu laikā, tu aizej ieliec iekšā vēl klubā, septembra beigās beidzās kvalifikācija vai tur čempis, tu atbrauc jau, tu esi ieliec pusklubā sagatavošanās posmā, tu esi atbraucis noguris, ja, tā kā tu ziedo reāli savu laiku veselību, ja, un es uzskatu, ka vispār cilvēki ne presi, nekas nedrīkst atļauties neko, kas šobrīd arī notiek, kas ko es nesaprotu, ka kaut kādi pārkāpumi ir bijuši, kaut kur viņi gājuši pasēdēt, patusēt savā starpā vai viens, nu nedrīkst viņi vispār to darīt, tāpēc ka tu brauc spēlēt, tev neviens nemaksā. Tu brauc tur spēlēt un aizstāvēt savu valstu godu, ja, nest pasaulē Latvijas, ja, tā kā es domāju, ka tas ir tāpēc šitas man arī ļoti nepatika, kas notika no preses, ja. Pēdējais, kas bija es Latvijas pateikt, televīzijā, ja, kad ātrie ogļuhidrāti ir ieteicami sportistam, ja. Jā, vismaz vienreiz nedēļā un ja tev ir reiņi nomet Liepājā, nu Tev pēc, nezinu, 3 dienām pa 2 treniņiem. Kāpēc viņi nevar iziet jā, ārā pasēdēt? Tas ir normāli. Es atceros, kā Viktors Lācis, ja, diezgan, kā saka, slavens treners un zināms visiem. Ja, viņš man to vienreiz ieskaldīja, un es to esmu jau Robim iestāstījis savējiem, un pats arī, ja vienmēr es nogurs vai kas pēc smagiem treniņiem. Ja, Burgerīts, ja? Jā, ātri ogļķā ļoti labi. Tas ir pat ieteicams, un Amerikā to pat iesaka treneri. Mhm. Nē, nu, domāju, viņš saka burgerīt, jā, bet ja mēs runājam pa vispār par... Nē, ja burgeri tieši, jā. Jā, bet nu ne jau McDonaldā. Burger Kingā laižam. Nu, labi, nu, nē, nu, es tas zinu, kādreiz jau var. Kādreiz taču var nogrēkot un tā tālāk, bet nu šitas jau bija, šitas bija apsmiekls. Jā. Šitas bija apsmiekli kaut kāds... video, ja, ko es redzēju, un tiešām man nav ko teikt. Un atkal teica, sporta ziņās parādījās kaut kāds. Kā var sporta ziņās ierakstīt, ka ir bijuši kaut kādi režīmi pārkāpumi? Nu, priekš kā jums jātaist tas raksts? Nu, kad tikko jūs nelasījāt, ja, es biju virsrakstu redzēju. Un, nu, tas ir pilnīgi stulbums. Jā, ne piekrīt, ka nevajag laist ārā pa izlasu šādas lietas. Vai vajag iedot iekšķaļiem ik pa laikam tomēr mēdījiem? Nē, mums jau ir tā tendenta Latvijā, ka mēdījiem kaut kas vienmēr jāatrod, ja kaut kas ir arī labi, nu, viss ir uztaisīts. Jā, atkais labi jā, kaut ko. Jāsaprot, nu, tas ir jūsu darbs, nu tur, nu kā, nu ja nebūs kaut kas skandalozs, tad arī Es domāju, ka jūs varbūt... piekdīsiet, ka Latvijas mēdījs kopumā jau slavē tos sportistus. Nu, kopumā, jā, nu gādās kaut kādu kādreiz, kaut kādu pleķi. Nu, kā jūs darat savu darbu un pārējie dara savu darbu. Nu, es būtu žurnālists, noteikti arī kaut ko gribētu uzvost, kas ir interesants. Bet vairāk es novēlētu pievērst uzmanību, ot reku, kas notika tas gadījums, ja profesionālāk būt pret katru spēlētāju, pret izlas vairāk informācijas dot skatītājiem, lai viņi zina kaut ko, ja. Amerikā priekšā pakaļā visur ir, tas ir piemērs, ja, kur viņi priekšā visu cilvēki zina. Tagad šobrīd ir viena liela jautājuma zīme, un tas vēl parāda neprofesionālismu žurnālisti. Ja? Es zinu, ka varbūt tas Porziņš neatbild uz zvaniem, ja? bet kaut kā jāpanāk vai no izlases puses, lai Porziņš runā par to traumu. Tas tikai kā piemērs Porziņš. Vēl tur, protams, ar katru spēlētāju un tā tālāk, vai komandu. Komunikācija. Komunikācija ir tas, kas, ir jārunā, tas, kas rāda to profesionalitāti. Ja? Tu sāciet sākumā no savas puses, un tad rakstiet kaut kādas lietas par alkoholu vai pa pārkāpumiem un pa kādām ātrās ēdināšanas šajā problēmām. Šajā gadījumā, es domāju, ka bija pirmais izlases treniņš, tur arī bija preses konferences, kur Kristaps piedalās un pasaka savu to stāvokli. Teiksim, uz šodien es jūtos 50%, tur, nu, kā es sāp, ja, darīšu visu mēnešu laikā, lai viņu uzlabotu, ja, nu, tur nezinu, visu dakteri, visu iesaistīt, nu, un tad pēc apmēram pateikšu tajā datumā vai no esēju vai nē, bet, nu, No otras puses, es domāju, viņš gaidīja līdz pēdējiem, varbūt, nu, zimņiem tur pāries vai kā, bet, nu, gan jau viņš, es domāju, nu, viņš pietiekam profesionāls, ka gan jau viņš jūta, ka, nu, kad nav. Labi, kungi, es laikam piedāvāju šajā brīdī noslēgt Porziņu tēmu, vai ne? Mums tomēr jādomā par basketbolu izlases kopumā, un mēs noteikti vēlam kopīgi šeit, es domāju, jūs abi pievienosieties veiksmi kopumā Latvijas basketbola izlasē pasaules kausā, jo kas zina, kad mums nākamreiz izdosies kvalificēties pasaules kausam, un, protams, tos minimālos mērķus, ko arī mēs šeit izvirzījām, vismaz izpildīt, vai ne? Jums savukārt es saku lielu paldies, ka jūs iedevāt tādu kārtīgu enerģiju un startu Eksi 5. Sezonai. Jāni, veiksmi noteikti VFM 65. sezonā. Es domāju, ka Eksiem arī 65 sezonas nav nekas tāls, vai ne, un sasniegtas. Cik man būs tad gadi? Šausmas pār simtam. Tikai cits vadītājs. Cits vadītājs, es ceru, ka vadītāja ar, nu, kā saka, labu izglītību, vai ne? Adolf, tev veiksmi tavos darbiņos un darbos, vai ne? Ar Adolf mēs tiksimies arī citos viļņos vēl pasaules kausa laikā, tā ka
Ādolfu tuvākajās nedēļās es satikšu varbūt pat pārāk daudz atkal, vai ne? Un parunāsim vēl parunāsim sīkāk detaļās. Smalkāk detaļās paanalizēsim. Eksa sezona piektā jubilejas sezona ir sākusies un jā, tiekamies jau pēc divām nedēļām kārtējā ceturtdienā, jo šobrīd ceturtdienas atkal nav zivju dienas, bet viņas ir kādas dienas? Eksu dienas, vai ne? Eksu dienas un šajā sezonā domina shopping, lai mums visiem sanāk. Vislabu! Vislabu! Domina Shopping. Lai sanāk pārspēt sevi. 6 sporta veikali, 61 apģērbu un apavu veikals, 17 kafēnīcas un restorāni, 27 veikali bērniem un 16 veikali skaistumam, 22 mājas preču veikali, kā arī 32 dažādi pakalpojumi un lielākais iekštelpu izklēdes centrs. Domina. Iepazīsti Jusk no jauna. Kvalitāte par vienmēr zemu cenu. Jusk, Jusk, Jusk. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc branšo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik cik citur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer, atgosti enerģiju. Jubilejas piektajā sezonā Eksi sanāk Tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta